Viņi ir šausmīgi jau sen grimi savā liberālismu politikā, un mēs zinām, ka faktiski Francija un Zviedrija tās ir divas valstis, kuras ir salaidušas vairāk bēgļus. Mēs par to esam šeit daudz diskutējuši presklubā, un jāsaka, latviešiem es vienkārši teiktu, nu, ja jūs vēlaties, lai arī Latvijā šī situācija ar laiku nobriest, nu, tad mums vajadzētu visiem atbalstīt, kā mēs zinām, iepriekšējā Saeimas visvairāk svītroto politiķu Viņķeles kundzi un viņas vienotību, jo tik ļoti, kā šīs politiskais spēks ienīst Latviju, latviešu valodu, latviešu tautu un ved uz šo liberālismu, ka tas viennozīmīgi novadīs pie konflikta. Konflikts, kad es aizēju uz vēlēšanām un izsvītroju kādu politisko spēku, ir mazs konflikts. Tas ir mans konflikts personīgi ar sirdsapziņu un ar papīriņu, ko es iemetu vēlēšanas urnā. Bet šeit jau tas konflikts izpaužās taisa, kad ir izaugusi vesela paudze tur. Ja? Un šie notikumi notiek, paskatieties kādās vietās. Tās Berlīnē bija, tagad, ja, tās ir kosmopolitiskas valsts, un braucot regulāri uz Austriju, arī tur cilvēki ir bija ļoti sīvas vēlēšanas prezidenta, un viņas tik vairāk reizes atkārtots un mēģināja viltot vēlēšanu rezultāts. Kāpēc? Tāpēc, kad tauta baidās par to, ka teiksim, tāda tradicionāla valsts, konservatīvās vērtībās balstīta valsts, kur cilvēki grib aizsargāt savu valstiskumu, ja nāk pie varas politiķi, kuri mūs grūž šajā nelaimē. Un kāpēc? Mēs zinām ļoti labi. Tā ir materiāla finansiāla ieinteresētība. Tas nāks... Bet terorists ir psihopāts, kura viņš mērķi ir nogalināt cilvēks. Viņš, exactly. Un kāda tam ir sakars ar to? Ar to ir politika. Nav pie varas tajā valstī, kurā kāds grib nogalināt tās valsts mierīgus iedzīvotājus. Tam ir viss, Bogustov kungs, tam ir viss iešākais sakars. Es jums paskaidrošu kādā veidā. Jūs domājat, ka tas notiek pa brīvi, šie cilvēki nozombētie, kuriem dod komandu, iet iebraukt pūlī, spridzināt lidmašīnas un tā tālāk. Viņš iet un pilda pavēli. Bet kuru tiek... viņam dod kāds psihopāts ISIS valsts teritorijā, kas atrodas 7000 km no Zviedrijas? Ko nedod psihopāts? Viņš atrodas gan tālu no Zviedrijas, bet šis cilvēks gribētu, viņam dod komandu, kāpēc, gribētu, viņš var nopelnīt. Viņš var nopelnīt uz ieroču ražošanu, viņš var nopelnīt uz karu Sīrijā, viņš var nopelnīt uz šo terora. Tam taču nav pievārdu. Man ir viens jautājums. Šis ir joku raidījums. Kas ir spēles noteikumi tavā izpratnē? Arī Latvija ir NATO dalībvalsts. Nu, tāds pašs seks. Proti. Tāds kā citām NATO dalību valstīm būs. Izcil, ja NATO ar kaut ko cīnās, tad NATO ir jāsaprot, viņš var uzvarēt un viņš var zaudēt. Bet jūs domājat, tā kā Zviedrija, piemēram, Stokholma šajā brīdī? Nī vienalga, vai Stokholma vai Berlīna. Beigto, kāds mainīšas šeit, tagad? Pēc Berlīnas notikuma, šeit sēdēja Sandra Vemberga, mēs sēdējām blakus. Un viņa teica, ka situācija Zviedrijā sen ir tāda un draudīga. Un kad vīrieši kā izvaro sievietes, kāda tehnika ir atstrādāta Zviedrijā, man personīgi radinieki aizbraukt dzīvot uz Zviedriju. Un viņi nav tādās domās, kā tavs izslavētais augstais kungs, kas ir atbraucis un lasījis lekciju. Viņi ir atgriežusies Latvijā. Un kad viņiem prasa, kāpēc viena no lietām, mēs jūtamies ar vien nedrošāki. Tieši tā. Ne jau sociāli, ka man nebūs ko pārtika, ja, nopirkt veikalā, bet tas, ka uz ielām nav drošības, tas, ka šie cilvēki, kas ir salaisti iekšā, kas ir pilnīgi ar citu domāšanu, citu reliģiju, ar citu kultūru, apdraud, jā, kas Zviedrija kā nāca. Bet Edgars piekrītīs, ka ne visi no viņiem ir teroristi un slepkavnieki. Protams, ka ne. Nu, tas procents ir tik maz, ka vietēji jau vairāk slepkavo un izvaro. Tas ir kaut kāds stereotips, ja, protams, ka ne jau katrs čigāns zog, kā mēs tautā sakam, un tā tālāk. Tas ir stereotips. Bet, protams, ka tas palielina nedrošību viennozīmīgi. Un es arī to vietu to stāstīju, ka es pats to esmu izjūtis arī Austrijā pēc bēgļu uzņemšanas, kad mani kolēģi ar vienu konkrētu UBA numuru 5 neviens nebrauc vairs, tāpēc, ka ar to brauc visi bēgļi. Un tu zini, ka tu pacel acis un tur nav neviena austriešu pamatiedzīvotāja, šī gadījumā vīnas konkrēti, un ir šie bēgļi neumulīgi. Es to pateikšu, nu, neumulīgi. Bet man arī neumulīgi sēdēt šeit šodien. No. Protams, Viņķeles kundz, jūs esat sastrādājis tik daudz pret savu tautu, ka jums vajadzētu būt neumulīgi. Jo redziet, ko es jums pateikšu, Viņķeles kundz. Kastams, ko zapērnams, būtu nopagājumā. Tēma par to, ka viņai neēr šeit sēdēt. Ei, nu. Man nav neēr šeit sēdēt. Tēma ir nevainīga cilvēku nāvas. Es domāju, agresivitātei.
kategoriskumam un stulbumam nav ne tautības, ne vecuma, un tas kā pāri izglītībai, karjerā. Pilnīgi piekrīt, un to jūs esat apliecinājis ar katru savu lēmumu, ar savu uzstāšanos Saeimā. Ko viņi jums ir nodarījusi? Jā. Tāpēc, ka viņi vada izglītību, un viņa veda Latviju pretī nelaimē. Kurai? Ko tam pašam, kas tur notiks? Labi. Kaut vai ir augsts, kaut vai ir augsts to likumu, ko tagad akar grib mainīt. Kamiņkungs, esam visi toleranti un iecietīgi viens par to. Nē, bet neģēļiem nedrīkst būt iecietīgiem, tāpēc, ka viņi mums... Nē, nepiekritīšu, ka te neģēļi sēž. Nu, neģēļi mēs neaicinām uz raidījumu. Vienāds ir laiks runāt patiesību vienreiz. Nedaudz, politika daudzos jautājumos, tāpēc, ka ir vienkārši viens politiķis, kur var saprast, ko viņš saka. Arī tauta ir daudz, tātad viņa pusē viņš ir ievēlēts. Un man vispār ir iemācīts izturēties ar cieņu pret citu tautu lēmumiem. Lai es tagad, teiksim, pateiktu, es neatbalstu Trumpu. Bet katrā ziņā es no viņa saprotu, ko viņš darīs. Un tā, man viņa līdzība liekas ļoti prognozējama. Un tas vienmēr cilvēkiem patīk. Mums nepatīk, ja politiķi neprognozējami. Pails. Tie ir cilvēciski. Nē, man nav bailes absolūti nemaz. Man var būt arī bailes, ka es nāku vakarā mājā, tikpat labi, ka man kāds no vārtrūmas izskries un iedurs nāzi. Man nav, nekas personīgi pret Viņģeles kundzi, jo es viņu personīgi nepazīstu. Tā ir atbilde tev pirmkārt. Otrkārt, es uzskatu, ka cilvēkam ar vājiem nerviem nevajag iet politikā. Un treškārt, es uzskatu, ka mēs beigsim šodien cilvēks runāt jau malti. Mēs te vairāk kā pusstundu runājam par vienu ļoti nepatīkamu gadījumu. Mums patīk rakņāties citu valstu dzīvēs mazliet. Mana līdzjūtība šiem cilvēkiem un manas bažas par tiem latviešiem, kas neatrodas Latvijā, bet ir apdraudēti šais valstīs. Un gan pienāks brīdis, ka varbūt arī kāds latviets cietīs, jo terorakti turpināsies. Un tad mēs ko darīsim? Tad mēs vispār pārtrauksim visus raidījumus un ieciklēsimies uz vienu tematu. Līdz šim preses klubs bija raidījums, kurš skatīja ļoti daudzpusīgu tēmu loku. Bet pašlaik mēs jau esam iestrēguši 40 minūtes uz vienu tematu. Ja tu gribi manas domas, protams, ka cilvēki netic. Un pamatoši, kāpēc netic. Un es šeit nevēlos imitēt kaut ko, ja tieslietu ministri ir tā, tad mēs tā. Ants, tas ir tāda viedokļa imitācija mazliet. Ņemsim pēc būtības. Valdības rokās ir tas, ar likumu likt pašvaldībai iekusēt vai nē. Te ir stāsts vispār par to, kāpēc cilvēkam ir jāšķirās no savas mājas, tāpēc, ka viņš nevar samaksāt nekustamo īpašumu nodokli, piemēram, Jūrmalā vienai 80-gadīgai tantiņai, kuras vīrs ir miris, kur nevar kā civilizētā pasaulē pat saņemt vīra penziju, lai nomaksātu šo nodokli. Tātad tas ir valdības atbildība un pilnīgi. Kāpēc valdība to nedara? Tāpēc, ka viņi ir uzgrūdu uz pašvaldībām tik nenormāli daudz funkcijas. Mums taču ir izglītības ministrija, kura faktiski pat nepilda šīs funkcijas. Mēs pēdējā sēdē Saeimā Viņģeles kundze mums piedāvā, ka atcelsim to, dosim suverenitāti, augstskolas autonomiju, vēl kaut kas. Jautājums apriekš, kam ir ministrija? Mēs Latvijas iedzīvotāji netic valdībai, tāpēc, ka viņi sen ir atšifrējuši, ka valdība uztur sevi, lobē savas intereses, savas algas, un līdz ar to viņi nespēs rast risinājumu. Un pašvaldības es gribu aizstāvēt, un es arī esmu strādājis daudz ar pašvaldību darbiniekiem, lasījis lekcijas viņiem, un pašvaldību darbs man ir tūs un pazīstams. Es zinu, ka šie cilvēki ir ļoti nelaimīgi. Arī tādas valstiskas kultūras lietas bet, labi, Edgar, ir nogrūstas uz pašvaldību. Edgar, tāds ir risinājums. Risinājums ir pirmkārt, ir jānāk politiskam spēkam. Kurš pirmkārt pasaka? Kādam politiskam spēkam? Uz vienīgo nekustumo kādam politiskam, jaunam politiskam spēkam. Jūs esat partijā? Nē. Nē, es vienkārši domāju, bet es atbalstīšu šādu politisku spēku. Fēniks no gaisa nenolādīsies un tagad nesāks politisko spēku. Kāpēc? Cilvēki mainās. Nevajag domāt, ka mēs, kuri esam jau pāri 50 un mazliet jau iesūnējuši, ka nenāks jaunas tavās rokās, jaunas paudzes rokās ļoti daudz kas. Jānāk ir politiskam spēkam, kurš var godīgi pateikt, vienīgais īpašums Latvijā cilvēkam nedrīkst būt aplicis ar nekustamo īpašumu. Protams, ka nekā. Tu iedomājies, ka es visu mūžu strādāju. Es maksāju nodokļus. Un tad, kad es samaksāju valstī nodokļus, man paliek pāri naudiņu. Un es par to uzceļu māju. Un tagad par to, ka es neesmu to naudu nodzēris, bet uzcēlis māju, man vēl apliek ar nodokli. Tā taču ir ņirgāšanās par tautu. Tā ir ņirgāšanās par tautu. Un tāpēc... Mēs runājam par samērīgu nodokli. Ne par kādu es teicu.
nekādu nodokli. Ne, vienīgais nekustamais īpašums nedrīkst būt aplikts ar nodokli. Kā jūs aizsargāsiet savu valsti, ja kāds valstī uzbruks? Kā, par pagaidiet, kādu naudu jūs nopirksiet tanku? Pagaidiet, par kādu naudu jūs nopirksiet bindi savam radiniekam, kuram vajadzēs aizbraukt uz slimnīcu un saņemt tā saukto pagaidiet. Medzīnas aprūpi? Es maksāju sociālo nodokli, es maksāju ienākumu nodokli, vai es nemaksāju nodokļus? Nē, nu, cerams, ka jūs maksājat. Jā, un es nevēlos, lai par šiem nodokļiem uztur dārgas valdes, slimnīcās, vēl kaut kur, un man šis nodoklis aiziet tikai ierēģņu uzturēšanai. Nu, labi, bet mēs tā kā par nekustamo īpašumu vairāk runājam. Tad, kad mēs neuzturēsim ierēģņus, kaut vai tajā pašā vidā, ka mums būs nevis 4000 vidu darbinieku, bet 1000 kā Igaunijā, mums paliks nauda, lai atbrīvot no nekustamā īpašuma. Jūs pats teicāt, ka mēs esam pilni, un šodien es piekrītu, šodien īpaši pilni ar negatīvām ziņām, bet jūs atbildot uz šo jautājumu, iesaucāt septiņas nesaistītas negatīvas lietas, valdības likta, medicīnas vai kāda izglītības pozitīva lieta. Nav pareizi, es, viena pozitīva lieta. Es ticu, ka nāks jauns spēks, kurš atcels šo netaisnību. Viss tā ir mana pozitīva ziņa. Jums gribas jūs gribat mesiju, negatīvo. Nav jau 25 gadus tās mesijas Latvijā bijušas. Un, vai nevajag, un starp citu, piedodiet, esoša, 25 gadus esoša politiska partija, labi, viņi ir apvienojusies no diviem spēkiem sastāv. Nacionāla apvienība bija tā, kas piedāvāja pilnībā atcelt šo nekustamā īpašuma nodokli. Kāpēc jūs sakat jauns pozitīvs spēks? Tā ir patiesībā vecie vēži to piedāvāja. Redziet, tad, kad es esmu koalīcijā un kad es varu mētāties ar viegliem risinājumiem, es gribu to un pēc tam varu viegli pateikt, bet ziniet, pārējā koalīcija tā nedomā, ja? Tad jau es to varu mētāties, bet ja Nacionāla apvienība būtu 51% iegūt, jūs redzētu, ka viņi neatcel. Visdrīzāk. Tieši tāpat, kā viņi neko nedrīk, kad Ušakovs lamājās krieviski Rīgas domē un mēs to YouTube klausījāmies, ja? Nekas netika, nebija nekāda reakcija. Arī no Viņķels kungas partijas nekāda reakcija, jo nesako, kad mēs ieraugam rupības. Piemēram, jūs teicāt, atvainoties Viņķels kundzei, bet man jautājums, kurš atvainosies pēdējā sēdē par Viņķels kundzes histēriju attiecībā pret Mūrnieku kungu, kurš atļāvās aizstāvēt latviešu valodu augstskolās? Kurš? Neviens. Kurš ir Mūrnieku kungs? Mūrnieku kungs ir pedagogu domāt. Te ir nākošais stāsts. Tā, ja. Mēģinam īsti. Pašlaik mums jau ir likuma atļauts vienu piekto daļu. Jā. Priekšmets pasliekts svešvalodā. Vīnē tas nav iespējams. Jūs ziniet, tas nav iespējams. Ja es esmu labs speciālists, manas tiesības pirmkārt aizsargā to, ka man nav lauzītā angļu valodā, jālasa lekcija obligāti angliski, lai nodrošinātu vienu piekto daļu priekšmetu apgūst svešvalodā. Labi, viens punkts. Jā, man sēdēs milzīga auditorija, un man būs, es runāšu spāniski vai krieviski, vienalga, man būs 5 tūkas tūkos uz pamatvalodā. Tas ir pirmais nocīms. Tātad, ko mēs gribam panākt? Un Viņķels kundzes vadītā komisija, ar ko mēs arī, teiksim, profesionāli cīnāmies. Žēl, ka viņi nav šeit. Jā, ļoti žēl. Es teicu, politiķiem jābūt nerviem un jāvar atbildēt par savu rīcību. Viņi grib panākt, lai viena trešā daļa, un vēl vairāk viņi saka, ka viņi grib panākt, tai pašā rakstā neatkarīgi apakšā, jūs palasīsiet, ka vispār noteikti autonomija un kaut 100% mācīt angļu valodā. Tas ir privātām. Ko tas nozīmē? Privātām augstu, ja tas jānodala, ir valsts noteikts un privāts. Vienalga, nav starpības, slēgsim Latvijas augstskolas, pirksim produktu, ko sauc par augstāko izglītību ārzemēs svešvalodā. Kvalitatīvā, labā svešvalodā. Tad jūs sakat, ka mērķis ir vienkārši protams. Izpiekarēt Latvijas izglītību. Protams, tas 25 gadus tiek darīts. Un ja mēs pastāmies, kas to atbalda? Labi. Prioritāti. Jā, Anzip, super. Un manas students dar tieši to pašu. Jā, un brauc uz Vīni. Uz otrā pusē. Jā, bet viņas jau necīnās par to, lai Vīnē viņām pasniegt vienu trešdotu daļu priekšmetu nevācu valodā. Jūs saprotiet, kas ir, ka elementāri saimnes deputāti pat neatšķir, ko nozīmē dzimtā valoda, ko nozīmē valsts valoda. Kāpēc tā ir latviešu valoda? Saimnes deputāti ir vainīgi, ja patiesībā šis ir tiešā veidā. Nē, šis izlasa rakstu. Kaukolu rektoru vēlme mainīt šīs apmācību proporcijas, ļaujot... Nav, nav tiesības. Nu, kā tā ir savādāk? Kurš tad vēl to tik stipri lobē, kā augstskolas pašas? Kas to lobē? Šo likumprojektu izstrādājis ir Zanoliņa. Bijušais iespējamās misijas vadītāji, zinām, ka iespējamo misiju finansē Amerika. Viņa tālāk caur Catlakungu, kurš ir nevisais zinošs... Kas ir Catlakungs? Catlaks ir valsts izglītības satura eksaminācijas centra vadītājs. Bija to tālāk caur Šadurska kungu uz Saimu, pret to ir visi valodnieki, pret to ir valsts, pret to ir rektori. Tos viss tiek noklusēts, tas viss tiek pieslēpts ar kaut kādiem mistiskiem, bez konkursa uzaicinātiem ekspertiem,
kuri viennozīmīgi gludina šo vienotības liberālismu taku. Tad... Un priekšā Saeimā sēž tās pašas partijas vienotības komisijas vadītāji, kura, kad viņai nav argumenti, viņi sāk histeriski kliekt jūs par to, ka esat, jūs viņiem vajag atņemt pasniedzējis, ja? Jā, es esmu aizgājis, jā, bet esmu aizgājis no valsts augstskolām. Labi. Tāpēc, ka tur nevar normāli strādāt. Bet ja kādu dienu jums vienkārši beidzas studentu skaits, tāpēc, ka mums ir demogrāfija, mums ir samazinājusies valsts un tā tālāk, un jūs gribat saglabāt savu darba vietu un savu talantu pārdot kādam citam. Jums ir divas iespējas. Jūs aizbraucat no Latvijas un strādājat kaut kur citur. Vai arī jūs atvedat šo, kurš grib jūsu zināšanas iegūt, līdzīgi kā tā austriešu profesora, kur jūsu students ir aizbraucis un studē Austrijā, savu, ko viņš grib no tā austriešu paņemt. Bet... Viņš dzīvo Austrijā, iespējams strādā picērijā vakaros un mazgā grīdu, un viņš izdzīvo, viņš dabū un to izglītību. Mums ir jāapzinās, ka mūsu valstī, iespēja. Iespējams, mūsu valstī tā, ir unikāli mācību spēki, kuri ir nu, spējīgi tā vietā, lai aizbrauktu no šīs valsts. Pārdot savas Ansi. Zināšanas studentiem, kas uz šeit atbrauc, atved naudu, tad samaksā un tā. Es Ansi, neredzu, jums ir bērni. Veseli četri. Visi studenti? Vēl nē. Pēc desmit, tad jūs parunāsiet pēc labi. Pāris gadiem. Mm-hmm. Un viņi jums pateiks, ka puse augstskolas pasniedzēji sen Latvijā neatbilst augstskolas līmenim. Un es par sevi personīgi nebaidos. Kaut uz pusi samazinātos augstskolas pasniedzējas skaits. Kāpēc man par to sadma? Es priecāšos, ka šis augstskolas pasniedzējs, kurš zaudēs darbu, pārvērtēs to, vai viņš vispār ir piemērots augstskolai. Bet jūs novērtējat to pašu faktu, ka uz Latviju, nevis kāds ķengā Latviju vai no Latvijas brauc, bet uz Latviju pēc zināšanām, pēc par lētu pievien... naudu. Tā ir skaitā. Mēs dzīvojam Austrum Eiropā. Arī piedodiet žakete, jūs, nu pieņemsim, jūsu žakete šeit Austrum Eiropā veiklā pārdodās par lētāku naudu. Nu tā tas ir. Nu un es ar to lepojos. Ar ko jūs lepojaties? Ka ar to, ka es dzīvoju Latvijā. Trešās attīstības valsts un lētais darbs. Kā jums nav kauna? Ka būs... Starp 200 valstīm 43. Vietā mana valsts ir attīstības līmenī. Jūs labi, kungi, Eiropā profesors saņem 4000 algu. Latvijā profesors saņem 1000 algu. Es tāpēc novēlu kaut kādu vāciet. Dienu, kaut kādu dienu arī Latvijas profesors to nopelnīt. Es tiešām no sirds novēlu. Ja būtu pieņemts šis likums, mazliet grūtāk būtu nospiest to podziņu. Ne, es esmu pret, jo ļoti bieži es esmu vērojis šos notikumus, tad cilvēks it kā nospiež šo pogu atturas, kas faktiski tiek pieskaitīts pret balsīm, taču vienmēr balsojumā, un rezultāts jau no tā nemainās, bet deputāts, kuris esmu ievēlējies, paliek tādā ļoti ērtā pozīcijā, viņš saka, nu, es atturējos, un tu prasi, kāpēc? Nu, ziniet, es nebija iepazinies to jautājumu, es tur izlīdz galam. Tad līferēšana sanāk. Protams, ka līferēšana, tas ir vistiešākā veidā, bet pat cik mūsu deputāti, nu, es nebaidos teikt, 95% saņem augu neizlasot dokumentus. Savā laikā, kad sāka vēlēt aktieru, ziniet, Olga Dreģi bija deputāta, un tad viņa pilnīgi juka prātā teātrī, ar viņas nebija iespējams kāpt uz skatuves. Es teicu, kas ar tev notiek? Jā. Viņa visus tos dokumentus pa nakti lasīja, kamēr viņa iegūk kuņģa čūlu un dabūja operāciju taisīt. Šie jau visi neviens nelasa. Labi, un tāpēc viņa pirms nezina, un kad tu prasi viņiem budžeta skaitlis, viņa arī nezina. Tikai tur ir obligātais balsojums, tur viņš nevar izlīpt. Labi. Un tas liecina tomēr, ka tuvojas vēlēšanas. Un tas ir bijis pirms katrām vēlēšanām, ka Nacionāla apvienība sāk spēlēt it kā šīs spēlītes ar saskaņas centru, jo katram ir savs elektorāts un sāk tā kā vērsties pie cilvēku. Bet tā nopietni, kā pilsonis, es teiktu tā, valsts valodas neievērošana, viennozīmīga necieņa, soda naudas paaugstināšana, es teiktu 50-50, tāpēc kā... Tāpēc, ka mūsu valsts tikai turās uz cilvēku sodīšanu, un tas ir iznīcinājis patriotismu kā tādu, lamāšanās, bet tad man jautājums, kur bija Nacionāla apvienība, kad Ušakovs lamājās krieviski necenzētiem vārdiem sēdes laikā, un to mēs visi skatījāmies, viss reklāmas rūjas. Bija reakcija, jā. Bija ļoti nopietna. Nu, bet šāda reakcija nebija, jo nebija vēlēšanas. Un otrkārt, Nīla komentāri tur izskan šajā rakstā, karikatūras un tā tālāk. Šeit es gribētu teikt, vai tas vispār ir politiķi cienīgi, bet tikpat labi es varu arī saukt veselu virkni Nacionālās apvienības politiķis, kur sevi prezentē ar matu griešanu, publiskajā telpā un fotogrāfu ievietošanu un tā tālāk. Es vispār uzskatu, ka... Vācāk, viss slikti. Ka ne Facebooks, ne Twitters nav tā vide, kur vienam nopietnam
valsts vīram, es teikšu. Varbūt politiķim, bet ne valsts vīram. Būtu jākomunicē ar sabiedrību. Jo mēs tāpat zinām, ka viņš neuztur pat šos sociālos tīklus, to dara viņa vietā kā cits. Un tad mums parādās unikumi, ka viens ir nosapņojis, ka viens ir saimes spīker izvarojis, un saimes spīker pēc tam atbild, atradies man varotājs, pasties uz savu spogulī. Nu, tas viss nolaiž tādu latiņu zemu. Un šī gadījumā es domāju, es ļoti priecātos, ja ziņa būtu, ka Nacionāla apvienība, kura ir koalīcijā saimā, paziņot, mēs izcīnījām, mēs nobalsojām, mēs pārliecinājām, turpmāk būs tā. Un šo kaut kungs vairs nevarēs darīt tā. Bet es domāju, pretējā ka tā gadījumā... arī sākums. Tam nē, es domāju, ka tā es arī domāju, apieminiet manas vārdas, ka tā arī viss paliks nekā. Kur es koronā mazliet piekristu un kur izskanēja tev pieteikumā raidījumu par to mūsu pašapziņu. Ja? Šāds jautājums nepaceļās Austrijā, piemēram. Visi tur vienkārši runā vācu valodā, austriešu valsts valodā. Un, ja mēs runājam par Franciju, kur varbūt ir šī problēma lielāka, tad mēs redzam arī pie kādiem nemieriem tas beigās novērt. Ievieš šādu cīņu par divvalodību, tas ir vienkārši nu, rīdī cilvēks. Ir vienkārši kaut kāda valsts kārtība noteikti. Ja? Bet, protams, ja, piemēram, Baiba Broka, kas ir Nacionālās apvienības cilvēks, iet uz sarunu ar iedzīvotājiem, kas skatās Krievu mēdiju, tad ir ļoti nopietni jautājums par to, vai viņai tajā brīdī vajag tēlot, pozēt un pierādīt, cik es esmu patriotiski un es runāju tikai latviešodā. Cita lieta, ja Baiba Broka ir ministra. Ja Baiba Broka tiešām būtu pilsētas mērs, tas ir cits stāsts. Bet ja viņi iet uz sarunu, tā kā pie tevis, piemēram, tas nebūtu presgrupas latviešu mēdījiem, ja? Auditorija, bet Krievu, vai arī, ja tas būtu, piemēram, kaut vai būtu mums kāds vācu kanāls, Deutsche Welle, un tas man pieļauj, ka es varētu runāt arī ar kļūdām, es varētu būt netik precīzi izteiktos, bet iegūt mani intonāciju, no retoriskā viedokļa noteikti tā būtu labāk. Jā. Bet amatpersona gan ir vēl arī tas, ka tā sadzīviskosim to jēdzienu. Atnāk viens un, kā tautā saka, iekra otram purnu. Zini, kā līdzjūtība būs pret to, kurš būs cietis? Vienā gadījumā mēs teiksim, un pareizi sen viņam vajadzēja beidzot kāds, un otrā gadījumā viņš iegūs vēl vairāk mūsu balsu un līdzjūtības, jo tie, kuri būs tie, kas būs krāvuši par to purnu, tie nebūs ar sabiedrību ar augstu prestīžu. Un es baidos, ka šajā gadījumā tas izsauks tikai tāpat, kā pastiprināt Ventspilnieku cīņu par savu Aivaru Lembergu. Tā arī zināmas vēlētāju vēlme aizstāvēt Nilu Ušakovu, re kā viņa apbižoja. Jo latvietim vispār ir raksturīgi ļoti liela iecietība pret neveiksmnieku. Un līdzjūtība pret neveiksmnieku. Mēs drīzāk esam skaudīgi uz veiksmnieku, piemēram, kā Zīles kungs, kurš saņem lielu algu Eiropa parlamentā. Pirmkārt, es domāju, ka Latvijas trešdaļa iedzīvotāji nevis draud nabadzību, bet viņi jau sen ir nabadzībā iedzīti. Tas ir viens. Cilvēki, kur var pretendēt uz lielām penzijām, mēs ļoti labi zinām, ir vai nu tie, kas ir strādājuši Eiropa parlamentā, Saeimā, bijuši atbildīgos amatos pašvaldībās, vai caur valsts struktūrām tikuši sēdēt padomēs. Ja kas Eiropas parlamenta deputātiem, kuri daži ir pensionējušies no pirmā sasaukuma, viņi saņem šo pensiju no Eiropas nodokļu maksātāja nav. Vienalga, no Eiropas lielā budžeta. Mēs maksājam ļoti maz. Eiropa. Tas nav svarīgi. Un otrkārt, padomājiet vienkārši korekti, es jūs vietā paklusētu vispār par šo jautājumu. Un ja sociālajā jautājumā nav mūsu jautājumu, tad man ir jautājums vienotībai Nacionālā apvienībai zemniekiem, kuri sēž mūsu saimā, kāpēc viņi to nav atrisinājuši, kāpēc pabalsts par iebraucēju bērnu ir lielāks kā par latviešu bērnu, kāpēc iebraucēju pabalsts ir lielāks nekā jaunai topošai māmiņai pabalsts. Un to es varu jautāt arī jums, jūs liekat, kā cilvēkam, kurš ir no politiskās partijas un sēž koalīcijā. Jūs liekat patiesību. Tātad jautājums ir Eiropas daļa vai nav? Nē, šī nav Eiropas jautājums, šis ir jautājums. Tātad, ja sociālais jautājums nav Eiropas daļa, tad bēgļu uzņemšana un pabalsts ir sociāls jautājums. Karnītis kundz ļoti labi raksta, neatkarīgi arī tavīzē. Viņi saka, ja tauta ir ievēlējusi stūbu valdību, tas neatbrīvo šo valdību no atbildības. It kā ļoti skaists vārds, bet ko es viņai gribētu teikt? Tā valdība jau nesaprot, ka viņš stūb. Tu saproti? Un viņi jau nesaprot vispār, kas ir atbildība, jo viņi nekad vispār nav ne par ko dzīvē īsti līdz galam bijuši atbildīgi. Ja? Un mēs varam skatīties, kādos projektos tikai katrs nav bijis iesaistīts. Vai nodalīt partijas funkcionārus no KGB-šņikiem. KGB neļāva strādāt arī partijas funkcionāriem.
Jo agrāk, ja es aizgāju uz partijas komiteju un es pateicu, ka tur nav tāda un tāda lieta, sauca pie atbildības. Šobrīd viņa tā viena ir iekārtojušies tā, ka viņam ne par ko nav atbildība. Ziniet, mēs jau jā, bet mēs esam mazākumā. Viņiem atbildības nav. Bet es varu pateikt, ka augstskola izglītības sistēma, tas pats zinātnes pētnieciskais darbs, ir nolaists šo 20 gadu laikā caur ko? Caur to, ka pie varas nāca. Nevis partijas funkcionāri, tie tika apspļaudīti un aizsūtīti pensijā, kā Vāgris un pārējie un Gorbunovs, nāca tieši šie KGB cilvēki, kuri vadīja institūts, kuriem bija teikšana, un viņi 20 gadu laikā Latviju nolaida. Un tad ir jautājums, šis KGB vispār, kam ir pakļauts? Mēs domājam PSRS struktūram, pameklēsim, kājas Amerikā. Tas nāk no Amerikas un Vairvīķa Freber, kā dubultais aģents. Mums to ir pierādījis ļoti spilgt. Un es, būdams savukārt LNNK biedrs, redzēju, kā tēvzemēm brīvībai tie čekisti, kas man vajāja pa operu un spried, vai man drīkst izbraukt vai nē, bija šīs partijas aktīvie biedri. Un tāpēc tad, kad tēvzemēm brīvībai piesaistīja LNNK, sauciet uzvārds, jā, kamēr jūsu pārziņā ir tieslietu ministrijas, nesaukšu uzvārds. Man nebūs tik daudz naudas, tieslietu... lai tiesātos. Varbūt runāsim atklātu valodu, ka trešais līmenis tiek iegūdīts dažādos biznesa projektos, un kad es sekoju līdz, kā man trešais pensijas līmenis aug, viņš jau neaug, viņš iet ar mīnus, jo tā nauda, kura man ir ieguldīta, tā nauda nes zaudējums, un mani kolēģi Austrijā ir lauzuši, jā, mani kolēģi pat Austrijā ir lauzuši šo trešo līmeni, jo tā ir tāda atkal schēma, kas nāk no Eiropa parlamenta. Un tas nenāk no Eiropa parlamenta, tas nāk no katras. Es domāju, gribu teikt, ka vajag izlasīt to interviju, Zīles kungs, te jūs saprast, par ko ir stāsts, jo stāsts par to, ka mūs vada garīgi nejūtīgi cilvēki no Eiropas. Un es viņai varu simtprocentīgi piekrist. Es varētu piekrist par Junkeru. Un tad... es varētu piekrist. Paņemsim spoguļus biežāk Latvijas priekšā. Cilvēki, un ja mēs varam teikt, ka viņas viedoklis ir negatīvs, par ko te viņai būtu pozitīvs? Viņa saka tā, ar Eiropas Savienību notiek kaut kas nelabs. Man gribētos vēl asāk teikt, kad vispār tur ir bijis kārtība un kad tur ir noticis kaut kas labs. Un jūs sakat, bija tas un godmeņa valdība nevarēja rīkoties tā. Jūs bijāt pievērst un atdevāt abereni. Krasta laikā. Mēs bijām tie, kas cīnījās. Krasta laikā tas nebija. Tas bija Kalviņš laikā. Jūs labi ziniet to situāciju. Jūs tagad jūs mānaties vienkārši. Nē, es nemānos. Visu laiku miksējat patiesību ar nepatiesību. Neko nemānos. Vienkārši ir jāsāk mums dot sev pašiem labāks atskaits par savu rīcību. Pirms jūs izvirziet šādus faktus par krasta laikā, par abrenes atdošanu, lūdzu paskatieties vēsturē. Kurā laikā... Kas parakstīja? Pabriks ar Kalvīti. Jūs labāk, jūs sakat tā, jūs, kā jums patīk pieminēt Krišānu Baronīlu? Es nesaku, esmu apmierināts, bet mēs zinām, kāpēc jūs to pieminat. Tāpēc Rīgas doma un Ušakovs. Kāpēc jūs nepaskatāties, ko dara kultūras ministrija? Bet jums kā patīk Baronīlas mūsu vērtības sārā? Stāvoklis? Kā kultūras ministri nevar nevienu lēmumu atspēkot? Kā viņi piesaistās ar kultūru kapitālu fondu? Kā mēs negodājam savus vecmēs? Nu, es nezinu. Es pats ar to saskros ikdienā. Ja pavērtē kultūras ministrs darbu, tas kā doma ir visamā ļoti pozitīva. Tas ir kā mēs iestādām šo, tāpēc, ka sabiedrība nezin, ka kultūras ministrijas prioritāte ir nevis... Jūs pastāstīsiet un visiem jā, es pastāstīšu kaut kādā piemēram. Nevis cildināt, piemēram, mēs ar Kārli Pamušu, kur mēs veselu komandu strādājam kopā, kas pie viņa strādājuši, tam naudu netiek dot. Kultūras ministrijas prioritātes pabeigšu ir citādais, neveselīgais, un nauda tiek drīzāk piešķirt izrādē melnā sperma, nevis tas, ka es godināšu savus senčus. Un ja es negodināšu Es tikko gribēju pāriet tēvs. Uz pozitīvā gaisa. Ja es negodināšu savus profesionālos tēvus, tad ticiet man, mēs negodināsim ar savus vecākus un nonāksim pie tā, ko Horens saka. Ir jautājums par to, kā šie studenti tiek piespiesti tur aiziet. Kā ziņā piespiest? Caur ieskaitēm, caur eksāmeniem. To organizē rektors, kurš baidās zaudēt algu. Lielu. Ir, jā? Jā, protams, man pietiekoši daudz mācās ar pīva studenti pazīstami, kuri saka, ka kā izdarīt, lai neiet uz to pazemojušo gājienu. Studenti, tas nav studenta uzdevums. Studenta uzdevums ir mācīties. Bet rektora uzdevums ir tas, ko šodien mēs runājam arī no rīta radio, ka vispār pedagogam vispār ir noņemts tāds priekšnums kā retorika. Prasme runāt, prasme argumentēt, prasme pārliecināt. Mums nāk nekādi pedagogi jau ārā no šīs augstskolas. Priekš, kam viņi jaust? Kaut ko labi. Augstskola ir pielīdzināma pagarinātās dienas grupai vidusskolā.
ja Horēns teica, ka viņš beidz pirmo ģimnāziju, tad apmēram līdz tas pats. Klasē, pēc tam tas ir pats, plus nu, varbūt kādas nianses. Tā ir pagarinātā vidusskola. Lai nestrīdētos, es pateikšu piemērs no savas profesijas. Marina Rebeka ir pasaules slavena opera dziedātāja, jo viņa izglītība neiegūla Latvijas mūzikas akadēmijā. Antoņenko Opalais ir pasaules slavena dziedātāja, jo viņa nemācījās vispār, viņam nav nu, diploma kā dziedātājiem. Elīna Garainš ir pasaules slavena dziedātāja, jo viņa aizbrauc pēc pirmā kursa prom pie vīnas profesors Gavrilovičs. Tā es jums savā sfērā varu nostāstīt par visām pasaules slavenībām. Un tur nebūs pretī jums kaut viens, kuram būtu, mēs teikt, o oh, jā, nu redz to Latvijas universitāti, Latvijas konservatoriju, mūzikas akadēmijas augstumkārtību izaudzināja. Es nerunāšu par jums, es par savu sfēru. Mani mamma vienmēr saka, viņa arī beigusi pirmo ģimnāziju. Viņa saka, viņai bija literatūras skolotāji, kuri pildīja programmu tajā laikā un bija jāmāca Maksims Gorkijs. Mm-hmm. Bet viņa literatūras stundā sāka ar ko un teica, Maksims Gorkijs ļoti mīlē Bethovenu. Un viņa klausījās šajā stundā Bethovena mūziku. Viņa izauzināja cilvēkus, un man mamma ir koncerta apmeklētājs. Šobrīd man ir skolā cilvēki, kuriem es saku, tad tas notika toreiz Latviešu biedrības namā. Tu zini, kur ir Latviešu biedrības namā? Un viņš man saka, es nezinu, kur ir Latviešu biedrības namā. Es saku, ja tu aizi līdz mūzikas akadēmijai, pagriezi, mēs tur parasti paģērbjamies, kad ir koru skats. Tā, tas ir jā. Tā personība bet, tieši trūk skolā. Bet es domāju, ka var... nedod šo personību. Tas trakākais, man liekas, ka man blakus sēž Eiropa parlamenta deputāts, kurš man saka, nu patīk jums tā vai nepatīk, bet tā nu būs. Nu nepatīk mums Zīles kungs, un sāciet vienreiz domāt. Tā ziņa var būt interesanta, nu, tā kā Sudrabas kundze, kur ir tajā politiskajā maļās, viņai tas ir svarīgi, tautai tas galīgi nav svarīgi, bet ja man no tādā politiskā viedokļa jāsaka, tad es teikšu tā, ka partija sev būtu glābus tajā brīdī, kad pirmoreiz truksnes tika jau izvēlēts no amata. Tad jā, tad tas būtu ok, tas bija tāds solis, mēs noņemam priekšsētāji, bija pārvaržu, bet atliek apakaļ, un tagad taisa to otrreiz. Un ar šo gājienu viņi tikai sev kaitē, jo viņi pievērš sabiedrības uzmanību un vēlētāju uzmanību tam, ka viņi tādi, nu tādi jampampiņi, teikšu godīgi, ja? Es nevaru pieņemt savus lēmumus sakarīgi. Un katrā ziņā, ja es būtu Jūrmalas iedzīvotājs, man jābūt jāvēlē, es teiktu, ne, par tiem gan es nevēlēšu, tie taču tur vienu dienu ieliek, vienu dienu noņem, tas nav kaut kas nopietns. Šī ziņa bija tā, kas man aizķērās, nevis kā Jūras teica, kas man neiekrīt prātā un arī klausotos Ingūnā. Man tomēr nebeidz pārsteigt tas, ka sabiedrība un politiķi runā dažādās valodās. Un arī no Ingūnas es to nu pat dzirdēju. Jo tas raksts, tai rakstā ir ļoti interesanta lieta, ir uzsvērts par populismu. Arī dzīvējā. Jā, bet raksts ir caurausts ar populismu. Un cilvēks ar populistisku retoriku, es kā retorikas speciālistu varu apgalvot, ar populismu apkauj populismu. Un to izdarīja arī Ingūna, pat, kas man mazliet bija skumīgi. Kur bija populisms? Es pateikšu, kur ir populisms. Pirmkārt, cilvēkai, kam neapmierina, jāiesaistās pašiem politikā. Jauns cilvēks vai cilvēks, kurš iesaistīsies politikā un domā šobrīd, ka viņš ar to kaut ko izdarīs, ir apveltīts ar nepietiekošu prāta kapacitāti. Jo pie šī vēlēšana likuma viņš neko nevar izdarīt. Viņš ir nemotivēts muļķis vai nemotivēts optimists vai kas viņš ir, es nezinu. Bet nav iespējams izdarīt. Un kāpēc nav iespējams izdarīt? Un to jau ļoti labi šī dāma zina. Savulaik konsultēja arī organizāciju Visu Latvijai. Šī dāma tuvu nebija vispār ne sabiedriska partijas darbā. Ne viņa nāca uz valdes sēdē. Viņa izvilka pašā pēdējā brīdī, kad nu ko lai ieliek, kas lai labi izskatās, ko var atpazīt. Viņa raksta Latvijas avīzē un aizgāja vilciens. Tālāk viņa raksta, ka katram cilvēkam vajag sākt ar sevi. Nu, mīļā, cienītā saimas priekšsētājs sākiet ar sevi. Ar sevi, ar savu vīru, ko jūs ielikāt sarakstā. Tur ir entās problēmas viņai. Viņa nevar mani pārliecināt. Ja? Ingūna arī var pieaicināt pašvaldībā, teikt, nu, puiši vai meitenes gūbenē, balvos, ogrē, jūs gribat. Viss ir no jums atkarīgs. Un viņi cilvēki jau grib, lai mainās lietas. Protams. Un viņi piekrīt šajā partijas sarakstā iestāties. Kas seko tālāk, ja mēs aizies vēlēšanu un man ir nolikts kaut kāds partijas saraksts, tad saprotiet, man jau nav, es vienmēr viņu izspētu, jo tieši tā, kā tu sakas aktīvs, bet man jau nav nolikti cilvēki, kur ir zinošākās nozarēs, ja? Piemēram, ar jūsu partijas aizēju uz izglītības sēdu, uz izglītības komisijas saimā, Ingūnas partija pārstāv Platpers.
kurš neiedz no izglītības neko. Nu, ziniet ko? Jūs saprotiet? Es gribu pateikt. Bet šī gadījumā pagaidiet, nepārdodziet ningumu. Nē, es gribu bet šajā pārtraukt, gadījumā ir tas moments, ka es tieku muļķots. Cilvēks, ko es jā, bet es tieku muļķots. Es tieku muļķots. Es kā skolotājs savienības pārstāvs tērēju savu laiku. Man par to neviens nemaksā naudu. Es aizēju uz Saeimu, kur man sēž priekšā izglītības komisija, kura pat atzīst, ka viņi ir nekompetenti un ka viņiem nav bijis laika ar to iepazīties. Nē, nu, zin, bet es... viņš saņem naudu no manīm. Un tad jūs gribat prasīt, lai cilvēki kļūtu aktīvi. Tālāk te rakstā viņi ļoti labi raksta par to, ka cilvēki ir vīlušies. Skaidrs, ka mēs esam vīlušies. Kā tad šī vīlušanās notiek? Viņa notiek no maziem sīkumiņiem līdz lielām lietām, kad sabiedriski aktīvi cilvēki, kā tu saki, Edgars Kramiņš tērē savu brīvo laiku un dodas uz Saeimu, lai viņiem palīdzētu. Bet viņiem nemaz tur nav vēlēšanās būt. Bet kur ir Ingūnas problēma un citu partiju problēma, ka cilvēki, kuri tiešām var mainīt Latvijā kaut ko un kuriem ir šī prāta kapacitāte attiecīgā jomā, viņi neparakstīsies to. Es neiešu arī tais sarakstā, lai pēc tam cilvēki rādītu uz maniem pirksiem, jo es jau pie šīs sistēmas šajā Saeimā neko nevar izmainīt. Tas nav man iespējams. Tad, kad mēs atgriezīsimies pie 20. Gada satversmes Latvijas, un tā, ka ir viens vēlēšanas saraksts, nevis partija, bet kad man ir priekšā 1000 cilvēku, un es izeju cauri, un es atstāju 100 savus, tad jūs varēsiet paprasīt no manas atbildības. Mēs ne tikai vienkārši tukšiem vārdiem, panākt, bet arī profesori varam panākt. Nevarat, jūs sēžat opozīcijā un jums neviens nereiķinās. Un ko Platper kungs kā mūzikas pedagogs ir izdarījis, lai ir pivu, kā mūzikas pedagoga mācību kalpu, piemēram, nelikvidēt. Es neesmu dzirdējis nevienu viņa aizstāvību šajā sakarā. Ko Platper kungs darīja tad, kad nāca 91. Gadā un pie mūzikas akadēmijas likvidējas? Kāpēc neiet, neeju politikā, ja es esmu aktīvs? Tāpēc, ka es 20 gadu laikā esmu redzējis, kā šī politika veidojās. Esmu bijis klāt Latvijas neatkarības kustībā. Es redzēju, kā cilvēki, kuri bija čeks vadošos amatos, izveidojās partiju Tēvzemēm brīvībai. Kā viņi, jā, kā viņi panāca, ka neatkarības kustība tiek pievienota šai partijai. Es redzēju un konsultēju jauniešu, kas nāca labām idejām visu Latvijai, kur viņi palika atkal zem visu Latvijas partijai. Es redzēju, kā Solvi Tāboteņa ar intrigu palīdzību sašķēla jauno laiku. Pēc tam izveidoja atkal vairākas no mazām sašķeltām šo vienotību. Es esmu bijis klāt tam arī kā Ingūna Sudraba, kad vairs nebija valsts kontrolieri, veidoja savu partiju. Man bija sarunas ar Krūmiņu kungu tajā brīdī. Un tāpat kā Juris saka, mēs esam uzrunāti ar ļoti daudziem cilvēkiem. Un visā tajā, es trešā, ceturtā reizē es saprotu, nē, bet tiem cilvēkiem neinteresē Latvija. Tiem cilvēkiem neinteresē, kā dzīvo mana mamma. Viņiem interesē sava vieta. Viņiem interesē, lai viņi nebūtu bez darba. Viņiem interesē ļoti bieži risināt savus kompleksus dzīves laikā iegūtos mazvērtības. Un redziet, tāpēc tas jautājums Jurim un man nebūs. Mēs, mums nav šo kompleksu. Mēs strādājam. Kāpēc, lai mēs pamestu savu darbu, ar ko mēs varam darīt labu tev, Latvijai? Es audzinu cilvēkus. Jūras nodarbības ar uzņēmējdarbību piesaista līdzekļus, zin, kā to izdarīt. Mēs tad darītu slikti, ja mēs ieietu šai politikā, kurā mēs neko nevaram aizies. Ka kaut vai 100 cilvēku Latvijā aizies vēlēt. Viņi paši 100. Nav vēlēšanas būs notikušas. Nu jā, bet sadalīs savus vietas. Un lai 4 gadus viņi taņem, bet tauts atbalsts ir nulles. Ingūnums ir jāizmien vispirms sistēma. Nu, bet... Ja ne citādi, tad neejot uz vēlēšanām, kamēr mēs panākam, ka šī partija vēlēšanas sistēma nedarbojas, un tu redzēsi, varbūt mēs ir būsim pirmie, kas tur iesaņems. Jā, un mūsu uzdevums ar Jūri, kā tautai, ir spiest uz to, lai jūs bankrotētu šī sistēma pašlaik Saeimā, un jūs pieņemtu to likumu. Un varbūt šodien, starp citu, 13. novembrs, 13. datums un piekdien, jau kā piekdien. Laukumā varbūt, ka cilvēki jau ir šādas rezolūcijas nu, pieņēmuši tikmēr. Interesanti. Varu pateikt, kā ar pivas absolvents, un es esmu otru izglītību iegūru tieši augstskolā, un es esmu pirmais doktors, kurš ir no pivas absolventiem aizstāvējis doktora disertāciju, un es varu pateikt, ka šī problēma Latvijā ir ļoti, ļoti dziļa. Un viņa veidojās 90. Gados, kad mēs nenormāli palielinājām augstskolu skaitu, tieši valsts augstskolu skaitu. Tad ir jāpieno. Viņi noteikti ir jālikvidē, jo tā, tas līmenis, kas ir šajā augstskolā, ir krities katastrofāli kopš brīža. Kad es atceros, ka es tajā studēju. Jā, ziņojums ar Platper viedokli. Bet interesanti ir šis moments, ka
kā tas notika, ka šo augstskolu izveidoju uz pedagoģijas skolas bāzes. Un kad mani 90. gados sāk biedēt ar to, ka Maskavā iegūta izglītība būs nula vērta, un ka mums tagad būs vajadzīga Eiropas diploma, un es ar par to tā sāku domāt, ko es dzīvē darīšu. Un ka es redzēju savus kolēģus, kuri bija beiguši prestižas teātra augstskolas Maskavā, bet viņiem teica, tu nedrīkst iet mācīt aktieru meistarību, tāpēc, ka tev nav pedagoģiskās izglītības. Es sapratu, jā, laikam man arī kaut kas jāmaina. Un tad es devos pie Stabiņkuma, kas bija pirmais šīs augstskolas rektors, ļoti progresīvs cilvēks, un teicu, ka es gribētu studēt vokālo pedagoģiju, bet tādas iespējas man nebija. Un es jau parādīju, kā var transformēt muzikas skolotāju programmu par vokālo pedagoģiju. Es teicu, jānoņem diriģēšanu, jāieliek darbs ar koncertmeistru un tā tālāk, ļoti specifiski. Mm-hmm. Viņš to piekrita un izdarīja. Un es faktiski esmu pirmais, kas gāja pēc šīs programmas. Bez tam es devos meklējumos pedagogu meklējumos, kuri man varēja palīdzēt. Un man visi pedagogi, kurus es uzaicināju, lai viņa mani strādā un ko rektors akceptēja, bija no muzikas akadēmijas. Tie bija mani vokālie pedagogi, klaviera pedagogi, viņi tagad ir neaizsaulē. Un viss tas kolektīvs tai brīdī jau uzsprāga, kas te vēl nenotiks. Katrs nāks ar savu programmu, ar saviem pasniedzējiem, uz ko Stabiņkungs arī atbildēja, dariet un strādājiet tā, lai viņš izvēlētos jūs. Bet beidzās viss ar to, ka Latvijā mēs aizgājām uz to, ka mums ir autonomas tiesības augstskolām, ka rektors ievēl paši pedagogi un pārsvarā ievēl pedagogu to nezināšo par rektoru, jo tad jau viņš man no manīm nekā neprasīs, viņš pats nekā nezina. Un šie cilvēki, kuru Stabiņkungs teica, jums ir jāmainās, tie cilvēki noņēma viņu. Un tagad rektors augstskolā pedagoģijas akadēmijā vispār nav pedagogs, bet biologs. Nu, cik tā mēs varam aiziet? Skaidrs, ka viņi nevar nokontrolēt, un tā augstskola ir degradējusies milzīgi. To es redzu pēc cilvēkiem, kur beidzu šo augstskolu, kurus ir paņem darbā. Labi. Ne, es esmu par to, ka šī augstskola jālikvidē, vispār jāsamazīt. Vispār jālikvidē. Bet tā nav rezultāts pievienot universitātei, kurai ir izteikti akadēmiski ievirzi. Viņi netiks ar to galā, viņiem nav pedagoģisko kadru netik. Es teiktu tā, ka Rīgas pedagoģijas izglītības vadības augstskola jālikvidē un jāsadala pa nozerēm. Muzikas pedagogi ir jāpārceļ apakaļ pie konservatorijas, kur tie jau bija kādreiz. Un kad Imants Hokars aizstāvēja šo ideju, viņš zaudēja rektora amatu kādreiz. Tikai tāpēc, ka viņš teica, ka viņam ir vajadzīgi šie muzikas skolotājiem pedagogi. Jā, tā Latvijā notiek tās lietas. Un citas varbūt, piemēram, bioloģijas skolotāji, vai kas ir jāceļ citām. Bet ko vēl vienkārši mēs Latvijā vairs nedarām? Agrāk, ja cilvēks beidza filologus, ja viņš beidza biologus, ja viņš beidza ķīmiķus, viņš izgāja pedagoģisko kursu un bija tiesīgs kā sava āroda fanāts mācīt šo priekšmetu. To jau iznīcināja. Tagad mums tie, kas netiek bioloģijā, tie, kas netiek angļu filoloģijā, dodas uz šo augstskolu, lai iegūtu angļu valodas skolotāju diplomu, lai iegūtu bioloģisko te diplomu. Labi. Nav vajadzīgs šāda augstskola. Protams, paldies, Edgar. Man ir starpdisciplinārs priekšmets. Retorika, kas ir visās augstskolās. Un tāpēc esmu paskaidījis, esmu strādājis 20 Latvijas augstskolās. Dažreiz pat sešās vienlaicīgi. Un viss šis mans apzinātais ceļš ir bijis, bet kurā augstskolā es beidzot nonākšu pie tā, ka es varēšu iemīlināt studentu savā priekšmetā, un viņš sāks mācīties man priekšmetu pēc būtības. Un visās augstskolās tas apstājas pie kā, ka tev agri vai vēlu izsauc rektors un saka, cik ilgi kārtliņš kārtos un nenokārtos pie jums eksāmeni. Es saku, tad, ka viņš sāks kaut ko mācīties. Bet viņš taču samaksājis ir naudu. Un to saka, visi rektori valsts augstskolas ieskaitot. Vai jūs gribiet, lai kārtliņš par mums stāsta, ka šeit 4 gadus samaksā naudu un pēc tam nedabo diplomu? Tas saprot, kur noved biznesu. Un kāpēc es paturos vīnē? Tāpēc, ka turreiz vien ir augstskolas valsts kvotas, 18 labākos uzņemam nevienu kapēku. Tev varbūt miljons, un teiks, es maksāšu, es būšu 19. Nē, uzņem labākos. Konkurents un visi mācās. Un tas pie mums tik iznīcināts. Un ja mēs runājam par saknu, mēs gribam atgriezt. Jā, tad mums ir jāvar atgriezties pie šī, ka mums ir kvotu sistēma, arī tai pašai turībai, cik viņi sagatavos, par ko mēs valsts viņiem maksā, jūs to gatavot, bet arī viņi sāks justies nu, prestiži. Mm-hmm. Un otrkārt ir jāsakārto šī sistēma Latvijā vispār, kas ir proftehniskā skola, kas ir koledža, ar ko nodarbojas akadēmijas, ar ko nodarbojas universitātes. Taču visi nodarbojas ar visu, līdz tam, ka
lauksaimniecības universitātē ir doktorantūra pedagoģijā. Nu, tas tā nevar būt. Tas ir raugās uz to, ka pusizceptam pianistam, kurš ir beidzis mūzikas akadēmijā bakalaurs un neturpina studijas maģistratūrā, tiek noņemts, piemēram, priekšmets kā koncertmeistara stundas, kas pianistam bija būtiski pavadīt otru cilvēku. Tāpēc, ka tas ir dārgi, un tajā vietā viņam māca uzņēmēja darbības pamatu. Un, ka es prasu, kā tieši pianistiem, viņš saka, ne, vijolniekiem arī. Tad lētāk būtu noorganizēt lekcijas valsts universitātē un paņemt arī no mākslas akadēmijas turklāt cilvēks. Un tad viss, lai iet vien tik tālu, kad it kā jau formāli, kad tu saņem šo diplomu un aizstāv diplomu darbu, tiek pieaicināti cilvēki no profesijas. Bet vienīgais, kurš saka, klausieties, šitam cilvēkam nevar dot diplomu, tas ir noziegums. Bet tie cilvēki profesionāli zina, ko man atbild blakus sēžot? Pagaid, klus. Ja mēs tā teiksim, mums nākošu gadu neaicinās. Jo augstskola maksātam profesionāli. Bet viņi pirmkārt nebija izreitinājuši neko. Pašlaik man liekas, ka valdošajās aprindās ir iestājusies dziļa panika, ko viņi paši, protams, mums neatzīs. Valsts faktiski tojas bankrotam, pa ko mēs arī vairāk reizes runājuši preses klubā. Dati, ka pie saimnes bija sapulcējušies apmēram 250 cilvēku. Man klāt neesot pēc preses novērojumiem, man domāt, ka divreiz vairāk, jo parasti presē, nezinu, kāpēc lojāli preses izdevumi, leta un tā tālāk arī portāli veido to, ka nav vēl tik traki. Traki valstī ir diezgan. Un es domāju, ka tā dažu partiju uzņemtās saistības par to, ka Latvija atbrīvosies no cilvēkiem, nerealizēs tik ātri, kā vēlētos. Latvijas ir sīksts, viņš turās ar visiem zobiem, un viņš arī tā daļa, kas ir sīkstais Latvijas, neaizbrauks prom. Arī tagad pie šī jaunā likuma. Mūsu valstī var izdomāt jebkuru likumu, mēs viņu izdomāsim, kā viņu var apiet. Jo uz to mēs esam ļoti naski, un to mums iemācīja padomi gadi, ka ne no kā bija jaušuja klēt, ne no kā bija jāizveido ritenis. Mēs arī tagad to pielietosim sev. Un tas versijas vienkārši pašlaik valdošā koalīcija, es domāju, kaitiem tautu. Ja, tas tie nemieri turpināsies, un paldies Dievam varbūt, jo beidzot cilvēki varbūt par kaut ko sāks domāt. Jo šodien mēs redzam, ka mēs esam ievēlējuši cilvēkus, un bieži cilvēki saka, nu, ka mēs neko vēlēšanās nevaram darīt. Nu, tā gluži nav. Ābotiņas kundze saņēma savu attieksmi jau pagājušā reizē, bet cilvēks tajā pašā brīdī ir paslinks latviets. Un viņš pirms iet uz vēlēšanām, viņš nepastās. Es noteikti negribu balsot par bijušiem komunistiem. To viņš izliek lozungā piketā. Vecie komunisti un tā tālāk. Mm-hmm. Kāpēc es nepastrādāju, lai sarakstā tāpat kā ābultiņu komunistu nebūtu? Kāpēc es nepastrādāju, lai čekistu nebūtu? Kāpēc es vispār nepastrādāju pie tā, lai padomātu, kas par ko ir balsojis? Piemēram, Nacionāla apvienība, kas tagad ir izbraukusi gan ar tavus pieminēto nelojāliem pedagogiem, gan ar šo mikrouzņēmumu gadījumu. Kā veca zeķe. Jā, bet tajā brīdī, kad viņi nāks vēlēšanas un viņi nobļausies krievi un māk mūs sist, atkal būs daļa cilvēka, kur teiks, vai jābalso par nacionālu. Ja es teiktu, ka sazvērestības teorija, bet bez šī likuma taču ir nākošais, kas skar sabiedriskās organizācijas. Kur nevarēs nodarbināt cilvēkus uz puslodes un tā tālāk. Jā, tas arī, lai ieņems nodarbus. Tātad mēs nevaram teikt, ka tā ir nejaušība, un mēs nevaram teikt, ka tā ir kaut kāda sazveristības terija. Tā ir apzināta rīcība. Nē, tas ir stulbums. Un redziet, tāpēc Mihails Tāls vēlēja šahu. Bet nepieteicās par finansu ministru. Jā, varbūt, tagad... ka vajag spēlēt šahtu. Šahā es bīdu nedzīves kauliņas pašu dēli, bet mani darīšana ar dzīviem cilvēkiem. Un cilvēks nesaprot, nu, ministri vispār es viņas vietā nevērtu mutu, jo viņi apliecina, ka viņi vispār neko nejāzina no tās sfēras, ko viņi dara. Pirmkārt, viņi nesaprot, ka palielināsies tas skaits, kas būs bezdarbnieki, kuriem būs jāmaksā pabalsts. Tas ir pirmais jau, ja? Otrakārt, kad cilvēki viņai stāst tādas elementāras lietas, jūs paskatieties, man teātra institūtā mācīja, kā neverbāli var nolasīt informāciju. Ja? Neverbāli es nolasīju no ministras informāciju, pa ko jūs runājat, es tagad nezinu, ko lai es jums atbildu. No tā un tā, un tad viņi kaut ko atrunājās. Kāds viņi ir izmanto to, ka viņiem ir izdevies padarīt mūs par neaktīviem. Un tas ir kāpēc? Tas ir tāpēc, kad aiziet uz vēlēšanām, man ir iespēja balsot tikai par iepriekš partijas noliktu sarakstu. Kādreiz, kā cilvēks saka, stājieties partijās, esiet aktīvi.
manā jaunībā ir šī pieredze. Un es varu apgalvot, ka pilnīgi visās partijās sarakstu sastādē slēgtām durvīm un tad formāli kādā kongresā nobalso. Un pēc tam man saka, ka tas ir partija izvirzīti cilvēki. Nē. Tad, kad ja šī grupa un šī inicitīva augs augumā un mēs panāksim vēlēšanu likuma izmaiņas, tad mēs arī runāsim par to, ka sabiedrība paliks aktīva. Sabiedrība, kad paliks aktīva, vēl ir mazliet Latvijai jāiet uz leju. Atcerieties, latviešu gāja muižas dedzināt. Tas brīdis vēl ir priekšā. Bet tam mēs ķersim. Vēsture atkārtojās un latvietis ir ļoti raksturīgi. Viņš cieš. Un tāpat atkārtojas, atcerieties, kad bija doma laukumā 13. janvāra notikumi. Un tāda atkārtosies. Un kurā brīdī tas izvērtīsies? Nedodies, bet tas var izvērsties arī dziesmas vārds. Man ir tā laime dzīvo trijās paaudzēs uz vienu pusi un uz otru pusi. Un mani vecvecāki ir redzējuši umeļu laiku, zina tās plusus un mīnus. Un man vecvecāki atcerās pēc revolucijas gadus. Un viņi nemaz nesaka, ka šobrīd ir tas labākais laiks. Nu, tāpēc tas nolikti tik slikti. Jūs redzējis kaut ko pa kuršiem? Pa lībiešiem? Nu, pagaidu, mēs nevaram skatīties. Un ja mēs tā turpināsim, nebūs arī latvieši. Nu, lūk. Ļoti vienkārši mēs varam. Bet mums ir nācija. Bet nevis es un jūs par to atbildēsiet, bet ja mēs pieļausim, ka mūsu vada šādi idioti, es tiešām atļaušos teikt, tad mēs arī nonāksim pie tā, ka latvieši nebūs. Nu, jebkurš šodien var iet YouTube un uzlikt kaut vai uzvārdus uzņēmējs Millers cīnās pret vidu un tur mēs varam redzēt, kā sniedz, aktīvi to jā, kā sniedz paskaidrojums un kādā līmenī. Šī gadījumā es saprotu, ka būs vairāk cilvēku un sniegs intensīvāk, bet es domāju, ar katru cilvēku staigās tieši tāpat uz priekšu, jo neviens nav gatavs kaut ko atbildēt. Es tev tieši tāpat atbildēšu, lūdzu, nevis pārini. Redzi, lieta ļoti vienkārši. Baiba Sipeniece uztaisīs šovu par to, kā ierēdnis apkalpo cilvēku manu variantu. Tas bija ģeniāls, jā. Redzi, tu pats atzini. Bet tu lūdzu pierunā vienu aktieru. Es nevienu pa komēdiju. Pagaidu, tu izdied vienu aktieru, kurš uztaisīs tavu variantu. Un mēs apskatīsimies, kuram būs vairāk laika. Ja patīk, tāpēc, kā māksla vispārina. Es mākslas cilvēks. Māksla vispārina. Un ko nozīmē vispārināt? Tas nozīmē, ka es redzu tāda nians un tāda nians. Es to apkopoju, hiperbolizēju un pasniedzu, kā to izdara Sipeniec, ļoti redzamā lietā. Un pēc tam skatītājs sēžot zālē, atkal izcidā to apakaļ. Viņš saka, jā, tā es kaut kur saticu. Tiešām, lai gan tieši tādu tipu viņš nav saticis. Bet tāds jebkur, jūs ziniet, es varu pateikt, pēc personīgās pieredzes, nav iestāde, kuras neatver durvis. Jauks cilvēks sēž priekšā, kur nebūtu par valsts apmaksātu ierēdnis priekšā, kurš necenstos visu laiku diktēt man, kas ir jādara. Un viņš nedzird, ko es viņam saku, kas ir viņam jādara un kāda ir viņa pienākuma. Kaut vai par to, ka es iesniedzu vēstuli un man ir tiesības lūdzu parakstīties uz otru eksemplāru, ka jūs viņu saņēmāt. Šodien pat no rīta kultūras iestādēs ieeja, viņš saka, bet mums ir tāda kārtība un tu var izstiepties. Un tu saka, tātad jūs nepakļaujieties vispārējai kārtībai par to, kā tiek reģistrēti dokumenti mūsu valstī. Es jums saku, mums ir tāda kārtība. Jā, neizglītotākā sabiedrības daļa ir ievēlējusi neizglītotākos. Un tos, kas mūsu laikā, manu klases biedri arī, kuri nebija tie teicamnie, bet kuri bija palēks viduvējības, bet kuriem bija labas aizmugurs. Es nesaukšu šodien uzvārds, lai neaizvainot kādu, jo man piemīt tāda īpašība. Sēž ļoti augstos amatos, līdz pat valsts bankai, un pieņem šādus lēmumus. Un katrs no viņiem pieņem padotībā vēl nezinošāk un nevis zinošāk. Cilvēks ir jau nelaimīgs no tā, ka viņš nevar būt brīvs un aiziet no tās valsts sistēmas, jo es, piemēram, man esmu aizgājis no valsts sistēmas tieši tāpēc, ka es nevaru strādāt. Bet galvenais jau, kas man paradoksāli liekas, ka normālā finanses institūcija darbojas kā? Mums ir cilvēku slānes valstī, kuri vispār nespēj strādāt un maksāt nodokļus. Viņi patērē no valsts. Caur bezdarbnieku pabalsts, caur sociālo pabalsts. 70,000 šobrīd tālāk, uztraucās. Jā, tālāk nāk nākošais slānis. Šie, kas ir šie mikro uzņēmēji, mazais uzņēmējs, kur vienā otrā valstī saka brīnišķīgi, ka viņš kaut ko ražo, ka viņš pats nodrošina sevi. Viņš ir atbrīvots no jebkura nodokļa. Tikai tāpēc, lai viņš var sevi uzturēt, bet neaiziet uz bezdarbnieku, kuru mums būs jāuztur. Tad nāk nākošais slānis, kurš jau mazliet var atskaitīt vēl slānis, un beigās augša, kur ir turīga un kur maksā lielus nodokļus. Tāpēc jā, ka viņam dzīve ir veicies, kaut vai tāpēc. Bet mums jau ir otrādi, mums valsts, kas sēž augšā, tāpēc, ka viņi sēž un saņem un ir apdraudēti, kā kolēģi saka, un vēršas pret mums.
un padara šo slāni vēl mazāk, bet to, ka viņi dar bumerangu gājienu, un ka vienreiz viņiem tā nauda viņa aptrūks, viņi kaut kā nespēja aptvert. Viņi nespēja aptvert. Jo jūs paprastiet deputātiem pagājušajā gadā, atcerieties, prasīja, cik budžets, kādu ciparus nesauc deputāti. Vispār neaptverts, kas ir valsts budžets, bet viņš sēž un par to balso. Nu vai nav idiots? Nu, neviena ziedojuma organizācija neuztur valsts, mēs šo saprotam. Ja valsts viņus uztur, tad jautājums par ko? Ā, par to, ka viņi veic zināmas valstiskas funkcijas. Tas nodalīsim. Tad ziedojuma organizācijas, tāpat kā baznīcas, kuras ar mēdz iegādāties īpašumus, mēs no valsts nodalām. Tālāk sako tas, ka tieši šī sajūta ir arī man. Ja es vēlos kādam cilvēkam palīdzēt, pirmkārt, es viņam varu palīdzēt pa taisno. Man nav vajadzīgi vēl starpnieki, kuri tālāk tur vienalga caur kādu akciju tērē man noziedoto naudu reklāmai, reprezentatīviem pasākumiem un tā tālāk, kas notiek. Eņģelis nolaižas par Latviju, kāds to vada, un tas tam ar tiek maksāta nauda, kurš tēlo to eņģeli. Te ir runa par sabiedrību, es pabeigšu, te ir runa par sabiedrību, kur varbūt ir neiejūtīga, kur ir mazliet egocentriska un neredz, ka kaimiņam ir vajadzīga šī palīdzība. Tad, kad piemēram kādam kaimiņam nodeg māja, tad tas ļoti redzams, un tad visi metās palīgā. Bet lai es kā cilvēks tagad, kā jūs sakat, paildzinātu to miršanu, arī sabiedrībai, padīlzināt to miršanu, lai tā sabiedrība neiet pie saimas, lai viņi nepikitē, lai viņiem liekas, ka vēl jau var izturēt, tad es to ar savu ziedojumu veicināšu. Un ja es, man ir pietiekoši liela pieredze arī Austrijā, Vīnē, kur arī, protams, ir ziedotāji un tā tālāk, viss notiek pat taisno. Teātris, piemēram, ar mašīnas ražošanas kompāniju. Viņi saka, jā, mēs jums sponsorēsim, ziedosim priekš vienas izrādes labas. Tiek dots konkrētam mērķim. Šeit jau tas nenotiek. Un ja es gribu, es varu nopirkt tie klavieres, es varu nopirkt soli, es varu nopirkt grāmatas savai skolai. Ja? Tās ir manas iespējas. Man personīgi nav vajadzīgs ziedot LV vai citu organizāciju, kura tā kā veic starpnieku funkcijas starp valsts neizdarību un manu apziņu. Kā principā, vai Tetrofons, vai citi, kuri uzskata, ka ir vajadzīgs augot jūsu organizāciju ar jūsu štatu, atņem otrai baibai iespēju izdzīvot. Es esmu par to, lai Tetero un citi nevis uzturu ziedot LV biroju. Vai ir privāta nauda, ko viņi grib ar to darīt? Nu, bet tas ir mans aicinājums viņiem, es esmu drīkst aicināt. Jūs aiciniet viņus uzturēt savu organizāciju, es aicinu viņus vērsties pie cilvēkiem un palīdzēt pat taisnot. Tās ir manas tiesības. Tas ir ļoti... Ko tu uzzīmē? Mani audzēkiņi šodien skatās preses klubu, viņi cird, kā viņu pedagogs tagad izrunā un pasaka, ka valdība ir idiota. Nu, esmu nelojāls šai valstī pedagogs, vai jūs to nesaprotat? Varētu atlaist no darba, bet es ja nāku uz preses klubu tikai tāpēc, un varu mierīgi gulēt, ka es esmu pats atlaidies no valsts apmaksāt darbu jau sen. Jo demokrātija mūsu izpratnē ir visatļautība. Visatļautība. Kāpēc es šodien tik brīvi runāju un pasaku, ka valdība ir idiota? Tāpēc, ka ziriet, viens žurnālis šāda tipa žurnālā uzraksta, ka vokālais pedagogs Kramiņš ņirgājas par sievieti vai divu bērnu māti. Tas ir viņa izdomājums. Normālā valstī demokrātiskā, bet ne visatļautības valstī, es eju uz tiesu, ko es arī izdarīju, lai aizstāvētu savu godu. Par to man ir jāsamaksā vēl 1000 eiro, jo tas ir tikai viņa viedoklis. Un jebkurš drīkst izteikt savu viedokli, jebkur. Tāpēc šeit būs noteikti zaudēs tiesas procesu. Jo man arī šis lēmums tiesas tagad ir zaļā gaisma, es teikšu. Bet tāds ir mans viedoklis. Es dzīvoju demokrātiskā sabiedrībā, redziet, kur ir tiesas lēmums, un es uzskatu, ka tas tā ir. Ja ticētu savai valstī cilvēku, ticēt tiem, kas vada šo valsti, tad būtu runa par to, ka maksāt nodokļus un viss būs līdzēts. Mēs zināt, ka mūsu nodokļu nauda aiziet tur, kur viņa jāaiziet. Bet mēs dzīvojam tādā greizā spoguļu valstī un visi ļoti labi to zina, ka mūsu valstī nekbūt nauda neaiziet tur. Un ko dotu vida pārbaude, ja cilvēkam, kurš nopirc pa 30 tūkstošiem mašīnu, nākušā dienā viņa atnāk, mēs zinām, mums valdība rāda piemēru, noteikti būtu kāda māte pensionāra skolotāja, kur sakrājas un uzdāvinājas dēlam vai vēl kaut kas. Nenodarbosimies ar falsifikāciju lietu. Ne vidā vai nekas, tā problēma ir cilvēkos un šobrīd es vispār redzu Latvijā reto slimnieku pacientu vērsušies tiesā. Ok, jautājums, kam ir padot tiesa sistēma, vai gadījumā ne tiem pašiem, kas dala naudu un neiedod medicīnai naudu, tad nav vēl teicis, ka viņi vinnēs,
Nav teiks, ka viņi vinnēs. Ja būs precedents, ka viņi vinnētu, tad mēs varētu visi vērsties tiesā un ātrāk novest šo valsti līdz bankrotam un sāk no nulles ar citu morāli. Kamēr mūsu valsti vada šie cilvēki, kas pašlaik viņi vada, un turpat nav svarīgi Kārtliņš vai Bērziņš vai viņa mazdēls vai viņa krustdēls, nāk jaunā pauze un, diemžēl, viņi arī ir pieraduši, ka izdzīvot var tikai šādi. Mm-hmm. Un medicīnā nauda aiziet bezjēdzībā, valsts pārvaldē nauda aiziet bezjēdzībā, štati ir uzpūsti, tauta sabiedrība skatās, cik saņem viens Air Baltic prezidents, tauta skatās, cik saņem ministrs. Un cilvēks, kurš, mēs runājam, tev mājā liek flīzes, vai man betonē grīt, domā, kas esmu sliktāks, es taču strādāju un neslikti. Un cenas aug un veikalos aug, un tas viss ved uz bankrotu. Kamēr būs nenormāls aparāts, kuru tautai, kas ar savām rokām, nu pat arī izskanēja par šo konditoru ritu stāsts, kamēr viņiem būs jānodrošina gandrīz, lai katram ministram ir 10 padomnieku un katram padomniekam, kas neko nejēdz, drīz droši vien piestiprinās arī vēl padomnieki, kurš ņem palīdzēs piedodiet tualetē pakaļ noslaucīt, jo šie cilvēki jau ražot neko nevar. Es klausos ekonomikas ministri, kurš atbild šai cepējai ritai, ka ļoti labi, bet kur jūs esat iedomājusies, ka jūs viena tiksiet ar visu galā? Tad viņš vispār nesaprot, kas ir mazais uzņēmums. Arī izglītībā, arī es esmu privātā praksē. Tas ir normāli, kad es pasniedzu stundas, jeb es izdaru savu darbu, izcep kūkus, vakarā iztīru grīdu un sakārtoju savus grāmatvedības papīrus, tāpēc, ja viņš ir mazais uzņēmējs. Mm. Kamēr valdība vispār tās lietas nesaprot, kas ir arī medicīnā, nu atrisinājumu nebūs. Un valdība savu rīcību parādīja izvēloties kārtējo veselības ministru no tās sistēmas. Nevis jaunu cilvēku, kurš nāk no malas un saka, pagaidiet, tā sistēma vispār ir galīgarām. Nē, cilvēku, kurš jau ir iefiltrēts šajā sistēmā un forši filtrējās tālāk. Mm-hmm. Bet beigsim vienreiz, nu cik tā ķīmija, tā Mendeļejeva tabula, kas tur notiek? Taču tā nav, tā zāles ir uzpūstas. Mēs nevis attīstam Latvijā, ka mēs ražojam savu zāles. Mēs zinām, mēs ir brīnišķīgi zinātnieki, kas ir radījuši vēža preparātus un tā tālāk. Kur ir valsts atbalsts? Ir speciāla atbalsts, lai tas neiziet ārā. Un lai mēs pirktu šīs speciālis mākslīgi sadārdzinātās zāles, uzturētu Eiropu un vēl visu pārējo. Nu tas taču ir fakts. Mēs medicīnas aparatūru iepērkam no ārzemēm. Firmas no ārzemēm, kas pārdomā mums vai zobārstniecības vai kardioloģijas vai citu aparatūru, par to, ka mēs pērkam no viņiem, piedāvā ceļojumus daktariem, piedāvā konferences bez maks. Paklausies, tas ir valdības jautājums par to, ka mēs no jums pērkam šīs sirds zāles vai šīs aids zāles vai vēl kaut kādas, tad jūs lūdzu tik un tik procents atvēliet mūsu cilvēku ārstēšanai. Tas taču ir jākārto, tas taču ir administrējums jautājums, ja ir vēlēšanās. Vispār kā, jā, nu, vai vispār ir galva un sapratni to kārtu. Jā. Nu tā tas notiek, bet uz to, ko Līga saka, gaidīt, jā, katram vajag apdrošināt māju, cerībā mana māja nenodegs, kaimiņam nodegs, no tā, uz to jau balstās visa apdrošināšanas sistēma. Tikai iedomēties kādam jābūt pārtikušam cilvēkam, lai viņš, kad viņš atļausies apdrošināt veselību, dzīvību, īpašumu, tad, kad viņš būs paēdis, pirmkārt, kad viņš būs savus bērnus palaidis skolā, to tauta slīgs nabadzībā, mēs nevaram viņai pārmest, ka viņi neapdrošinās. Tos gadījumos cilvēks atstāja valsti, ja viņš nav droši par savu veselību un ja viņš nevar nodrošināt saviem bērniem labu izglītību. Un tas tiek darīt speciāli, lai Latviju atbrīvot no iedzīvotēm. Beigsim šeit spēlēt pelīts, un mēs to ļoti labi zinām, ka tāda ir politika nodrošināt Eiropai labu darbu spēku, atbrīvot šo valsti no cilvēkiem un pārvērst viņu par zaļu valsti, kurā ir medību lauki, kurā ir ekoloģiski tīra daba, kurā ir turisms. Un ar to mums jārēķinās, vai mēs pastāvam par savu tēvu zemi un iestājamies, ja mēs mierīgi skatāmies, kā to valsts ved uz bankrotu. Tad mierīgi gaidam, bankrotēs, tad sāksim no nulles. Mazliet var iesmaidīt ne tikai kā pedagogs, kā arī kā vecāks, kā Latvijas Nacionālās skolotājas savienības vadītājs. Es tam procesam esmu mazliet arī no otras puses. Es negribētu uz tādām emocijām iziet, es gribētu šo rakstu paķidāt pa teikumam. Pirmkārt, kas tā pa organizācija, kurā mēs esam iestājušies, un atkal mēs maksājam naudu, nevis dodam bērniem, nevis dodam izglītībai, bet dodam kaut kādai organizācijai. Tālāk mēs tērējam laiku un apspriežam šīs organizācijas veikto pētījumu. Kas tas par pētījumu? To, ka noveco skolotāji, nu mēs taču to visu Latvijā zinām. Tālākais jautājums, ko žurnālisti no visu tā pētījumu interpretē? Sākam ar to. Proti. Tātad, ka 64% skolotāji ir vecumā no 40 līdz 60. Normāli.
tikai normāli tas ir. Viņš varētu būt pat 65%. Tā ir izglītība, kurā ir jānāk cilvēkam ar pieredzi. Nākošais 18% līdz 30 gadiem. Normāli. Tāpēc, ka skolotājiem ir vispirms jāpabeidz augstskola. Nevis viņam ir jānāk, kā tagad ir izglītības likums nosaka, ar pirmā kursa apliecību. 1. septembrī viņš iestājas pedagoģiskā augstskolā un likums saka, ka viņš drīkst jau nākt skolā strādāt. Nē, tā ka viņš ir beidzis skolu, viņam jau ir 20, augstskola, viņam ir 24 gadi, 25. Tad viņš iestrādājās vēl. Tad jūs gribat no 25 līdz 30, lai tur būtu liels procents nekādā gadījumā. Tā nākošais, kas te ir dzimumu nevienlīdzība. Mm-hmm. Nu, ko vēl mēs piepīsim izglītībai? Kas pa dzimumu nevienlīdzību? Skolotājs ir vairāk kā vīrieši un visi izšķir naudu. Mm. Un es pats personīgi arī esmu aizgājis no valsts pedagoģijas. Tur tas arguments arī ir. Tieši tāpēc, ka es nevaru uzturēt ģimeni. Nu, bet tam nav vajadzīgs pētījums. Nu, tas ir visiem skaidrs. Tālāk, Latvijā jauno skolotājs piesaist iespējamās misijas programmu. Nākošais amerikāniskais ražojums iespējamā misija. Nevēl viņi saucās iespējamā, nevis neiespējamā. Kas tur notiek ar to iespējamo misiju? Tur aiziet cilvēki, kas tā ir pedagoģijas akadēmija, pedagoģijas universitāte. Tur aiziet cilvēki bez, nu, ar nulli pedagoģiskām zināšanām un divu gadu laikā viņiem dod iespēju palikt skolā. Viņi aiziet, viņi negrib palikt. Zemais atalgojums piekrīt, bet otrs, ko es runāju ar šiem cilvēkiem, nespēja saprast pedagoģisko procesu, ko iespējamā misija viņiem nekad nav devus un nedos. Tas ir tik kompleks jautājums. Un šodien, kad mēs runājam par to, kad ir septembrs un skolotāji vēl nezin, cik liela ir viņam alga, tad šodien cilvēks, kurš ir apeltīts ar pašcieņu, vienalga, vai jūs kā žurnālists vai saimes deputāts, taču viņš pirmais teiks, cik es par to darbu saņemu. Šodien skolā ir skolotājs, kurš ir vienalga par kādu samaksu ar mieru strādāt un uzsākt jaunu mācību gadu. Tie, kas nav ar mieru, viņi vienkārši tur tā izglītībā nav. Un es ļoti labi zinu, kā tas notiek, un tas, kas notiek mūzikas skolās, un kā man zvana vecāka un saka, piemēram, pie manis kā vokālā pedagoga. Ziniet, mums Talsos māca dziedāt un vokālo nodaļu vada akordionists. Nākošais zvana, ziniet, manam bērnam klavieres māca bundzinieks. Un kad es zvanu ierēģiem un prasu, vai tas ir normāli, viņi atbild, jā, jo likumā ir teikts, to pašu jomu jau var mācīt. Nu, bet es nevaru mācīt klavieru spēli bērnam. Un tāpēc izglītība viss ir uz nulli, tāpēc cilvēki Latvijā vispār studē vienu, strādā citu. Un jēgas nav nekādas. Izglītības ir dārga, jo iegūst nevajadzīgas zināšanas. Viņi ir pārslogoti skolās, un tad ir atkal jāmaina visu tā sistēmu. Nevis jāplūcās vienotībai ar saskaņas centru Ušakovam, tagad ar Šadurski, mēģinot noskaidrot, kurš no viņiem ir lielāks idiots. Ja? Bet mainot sistēmu. Kurš ir lielāks idiots, tavuprāt? Par viņiem abiem? Jā. Es domāju, ka es viņus lieku pilnīgi vienādā. Tas ir aizslēgt izglītības ministriju, pilnīgi un galīgi, atdot skolas atpakaļ pašvaldībām, kā tas kādreiz bija, un tad pašvaldībai vairs neiestājās spēlītas par to, ka viņi tur pa kluso lobēs vienu vai otru skolu, vecāks ies uz pašvaldību, pašu palgastos, un viņš nevēlēs par tiem deputātiem, kas viņam slēdz mazo skolu pie laukiem. Tad jau tas notiek, tad Ušakov un viens saka, skolas jālikvidē, optimizācijas plāns, otrs saka, man nekas nav jālikvidē, man ir pilnas skolas, haos. Un tālāk, skolā strādās skolotājs, jāļauj, kā mēs šodien runājam, viņam strādāt. Un iespējams kādu laiku jāņem cilvēku nevis iespējamā misijā, nevis partijas nomenklatūras augstskolās jāsūt, bet jāņem skolotājiem ir sevs palīgs, kam ir dots, jo par pedagogu vajag dotu. Jā, tur vajag aicinājumu. Un jums ticiet, man būtu cilvēki, kuri izaugtu vai nu caur bendāru auklīt, līdz bendāru audzinātāju, līdz 1. 4. Klašu pedagoga palīgam. Ziniet, tā būtu viņa universitāte. Viņš mīlēt bērns, un viņš iemācīt. Tas ir vispār iespējams kaut kā. Protams, ka ir iespējams. Griba vajadzīga. Vēl viena lieta jāizdara. Jāiet atpakaļ uz nepareizi izdarīto pašvaldību reformu, kur panāca to, ka izveidojušos lielos novadus, piemēram, teiksim, Talsu novads, jāsaucamie, un nekad vispār no viena maza pagasta, es nezinu, no Beļavas pagasta, no kāda, viņš nekad nevar ievēlēt savu pārstāvu vairs novadā.
Jo tai pagasiņai tik maz cilvēku, viņi var visi balsot par Janku, vai par Pēteru, vai par Annu, bet tiks vienalga lielais. Un, ja jūs skatāties tajā tīklā, tad jūs tiešām redzat, pagastos skolu vairs nav, toties centrā, novadā, ir trīs blīvas skolas. Vai to vajag? Tas ir jautājums. Mans bērns iet skolā, es pieeju pie klases audzinātāja, kura pasniedz literatūru. Es saku, vai es varētu redzēt literatūras saraksts par vasaru? Viņa atbild literatūras skolotāja būdam. Es esmu par to, lai bērni vasarā atpūšas. Jā. Es saku, bet vasarā mēdz būt lietainas dienas. Kas man tagad skolotāja jādara? Man jāiet cauri jūsu mācību grāmatai un jāsastāda pašam literatūras saraksts. Jā, labi, ideja, jūs tā varat darīt. Jā. Nu, kas Jā. Tas ir? Tas ir neprofesionālisms pirmkārt. Bet par šito ziņu atkal, kas tā pa ziņu? Paskaties uzmanīgi. Pirmajā vietā ir dzimtā valoda, bet trešajā ir sveša valoda. Nav jau tālu. Latviešu valoda, matemātika, sveša valoda. Mm-hmm. Jūs domājat, ka sveša valodā viņi lasa angliski Šekspīru? Nelasa. Nē. Un jūs domājat, ka viņi runā labāk sveša valodā kā dzimtajā? Nē. Kāpēc vienīgi sveša valoda, dzimtā valoda ir vairāk? Tāpēc, ka tur ir grūtāki uzdevumi nekā tajā angļu valodā. Uzliekiet identisku testu viņiem latviešu valodā un angļu valodā. Angļu valoda būs pirmā vietā. Un pasīties tālāk. Paga, tālāk. Sestā, septītā vietā ir fizika, ķīmija. Kas tad paliek pāri? Sports? Kur viņi nesporta? Viņi raksta testu. Un dziedāšanu, kurā viņi nedzied. Vienīgās nepieminētās. Viņi vienkārši idiotiski. Manam bērnam uzstādi jautājumu eksāmenā nosauciet iekšējās vidas orgānus. Un bērns apjūk un nevar atbildēt. Bet pēc tam viņš saka, es izdomāju, ka es tikai zinu iekšējos orgānus un sarakstīt tos. Es teicu, pareizi izdarīju. Vispār nav skārien jūtīgais telefons. Un es dzīvoju ļoti labi. Un to es sapratu tajā brīdī, kad man atbildēja. Kāpēc tā... nemoderns? Nē, es tiek galā ar dzīvi. Un kā jūs teicāt, neatkarīgi no... Kāpēc jūs tā sūdzēja, ka viss ir tik slikti? Neatkarīgi no vecuma. Man ir pietiekoši briedums, lai es sev regulētu. Lai es saprastu, ka programmas datora ar vien tiek rīkots sarežģītāks, lai datoru kļūtu lēnu, lai es sēdētu un ilgāk kapātu. Ka mājas lapas tiek pārveidotas, lai es tur urķētos, kur jāatrast. Un lai es sēdētu tur. Nevis, lai es te domātu, nevis, lai es lasītu, bet lai es pavadītu laiku vat šādu. Tas skārien jūtīgo ir pasaules... ātri atbildēt uz e-pastiem visu darīt. Jā, bet zinātnieki pierādījuši, ka skārien jūtīgais telefons aptur domāšanu. Un tas viņš neapturēs domāšanu jums, jo jums bija labs literatūras skolotājs. Jā. Bet viņš apturēs domāšanu tiem, kas ir pilnīgi skārien. Ne tikai par elektrību mēs pārmaksājam pilnīgi par visu. Tā skaitā mēs pārmaksājam arī par izglītību. Ja es rēķinu to izglītības kvalitāti, kādu mēs šodien dodam Latvijā, tad par viņu mēs pārmaksājam. Jo es esmu teicis, ka saviem bērniem es ne santīmu negribētu iztērēt par izglītību Latvijā. Cita lieta, ja viņš to izglītību iegūst citur, tad es zinu, par ko es maksāju. Bet šī ziņa man ir interesanta tikai ar to, ka es saprotu, ka arī ne tikai Latvijas vids ir uzaugusi ar ierēģiem, bet arī Eiropa ir uzaugusi ar ierēģiem, ka viņiem vispār ir laika pieskarties šim jautājumam. Mm-hmm. Tas nozīmē, ka ierēģi kļūst ar vien vairāk arī Eiropā. Un vēl viens variants varbūt ir, ka kāds, kas grib kaut kādā veidā, tāds latvieti ļoti raksturīgi ieriept šiem uzvādiem, ko tu nosauc, kas pie tā ir vainīgi. Viņi paši nevar atklāt iziet acis pret acis kaut kur un teikt, klausies, nu beidz zakt, nu mēs te tagad visu pārmaksājam tevis dēļ. Tad viņi izmanto citu ceļu, uzdo jautājumu Brisele, Brisele atbild. Ja? Bija kādreiz tāds anekdotes, padomu laikā Gruziņa radio un Armeņa radio viens otram prasīja, dabūja atbildes uz jautājumiem, kas viņus interesē. Tā kā varbūt šī ir vienkārši atbilde uz kādu ierēdni, kurš pats ir ieinteresēts. Kaut kā mēs esam gadiem balsojuši par cilvēkiem, kuri izzog valstu, un mēs to ļoti labi zinām. Un mēs neesam iestājušies par to, kāpēc citās valstīs, kaut vai par elektroenerģiju mēs runājam. Viss jau varas tiek balstīts nevis, lai kādai firmai ir izdevīgi, bet lai tautai un iedzīvotājiem izdevīgi. Un šī, ja mēs runājam par šo zaļo enerģiju, nu kā viņi izpaužas Grieķijā? Nu, Grieķijā viņi izpaužas to, ka tu var dabūt 5% kredīti, ja tu uzliks uz savus mājas jumtiem saules baterijas. Tu nopirks, bet tu atdos to naudu bez procentu, un tu sāc ražot elektrību. Kā tas tiek, teiksim, kaut vai Austrijā, kur ir kalnu upes, tad cilvēks, kurš dzīvo, kurš tu maksa, kur tur ir īpašums, viņš var uzstādīt savus un apražot kaut vai savu ģimeni ar to elektroenerģiju. Pie mums tur mēs nedrīkst ražot pats. Tev tas viss ir tiek uzskaitīts. Un kā man, es braucu Talsiem gar ideļu dzirnavām, tie saimnieki nelaimīgi, kas viņiem ir vispār uzlikts, ka lai viņi no sava ēzera varētu ražot
ražot savai mājai elektroenerģiju. Nu, kaut vai viņa dzīve nav uzdarbināta šo enerģiju, bet viņš tālāk nodot preces, viņš attīstīt uzņēmējdarbību. Bet par to neviens neko nesaka. Cilvēks ir, mēs neko nedrīkst, okay, es pēr. Piemēram, cilvēki 25 gadu dzīvo, redz sekas šai 4. Maija republikai, kad pie varas nāca šie cilvēki. Tas bija speciāls apvērsums, kad nāca pie varas šie cilvēki. Kas, kāpēc cilvēks svin šos svētkus vispār man jautājums? Es nesvinu 4. Maiju. Man valsts svētki ir 18. novembris, un tā ir mana pozīcija. Bet ja cilvēks svin šos svētkus, tad viņi ir apmierināti ar šo valstu uz priekšu. Mm-hmm. Vai brauc projām pasīvu pozīciju, mums cilvēki vispār nav aktīvi. Mēs par elektrību nu, pat runājām. Viss pasauli lieto elektroenerģiju, vai ne? Mēs arī runājam tādā kontekstā varam parunāt par Eiroviziju. Cik nenormāli mēs pārmaksājam par šo Eiroviziju. Un cik ļoti lobēti tiek atsevišķi cilvēki. Jo jūs paskatieties, kaut vai šo bildi pagājušais gads un šis gads, viņam ir viens producents, kā tiek pārdot šie cilvēki. Kā mēs atkal tieši tāpat kā uz vēlēšanām uzkrītam, kāpēc mēs par to nobalsojam. Un kāpēc varbūt Latvija nepārstāv labākais, kas varētu būt. Tāpēc mums ir dārgākā elektroenerģija un vājākie mākslinieki Eirovizijā. Kam ir jābūt labākā? Eirovizijā viss izšķirs tehnika. Tāpat tām, kā tev tehnika var pievilkt. Un cilvēks varbūt ar labu vokālu, bet viņš tiek slikt apskļos. Tu runā par balss tehniku vai par balss? Par balss tehniku, jā, tieši tikai par balss tehnikas. Tikai. Kas ir apkārt viss? Nu, tikai par balss tehniku, par talantu, par iegūdīto darbu, par visu. Jo, piemēram, nav jau nevienam noslēpums, ka, piemēram, mūsu Eirovizijas uzvarētājiem arī no Umau, kur tu izdarīji ļoti sievišķīgi, ar ļoti labu šovu un ļoti labu priekšnes. Un vokāli ir ļoti daudz problēmas. Ieskaitot to, ka ir diezgan grūti noturēt ir noziedāt notas, bet nu var iemācīt, un, bet es uzskatu no Eirovizija, nu, mana Eirovizija asociējās ar tādu līmeni, kā aba, ka bija, ja? Nu, tāds līmenis, ja? Mēs kādreiz Eolika ziedu laikos jau gan drīz līdzinājās abas līmeni, var teikt, nu, tad tādie iet ārā, nu, cik man iznāca redzēt Austrijā daudz fano pa Lazarevu, izskatās, ka viņam būs ļoti efektīvs šo. Es paprasu, piemēram, nu labi, kaut vai Austrijā pajautāsim. Jebkuram kolēģim, ja tu pajauti pa Eirovizijai, daži pat prasa, kas tas tāds ir, nopietni cilvēki, pa ko ir stāsts. Viņi pat nezināja, ka pagājušajā gadā tas bija Austrijā ļoti daudz cilvēku. Tur neviens nedzīvo tur, tur nav nekāda afiša, nav nekāda internetā netiek rakstīts šitā kā šeit pie mums. Bet ja tu pajautā, piemēram, krievu kolēģiem, mentalitāte, kā teiksim, tur ir ļoti daudz krievu kolēģi. Pajautā krievu kolēģiem, viņi zin, viņi uzreiz viņu lazeru, viņu te uzliks, viņš saka, nu, pa ko tu saki? Viņi dzīvo līdz cilvēki, kas nāk no post sociālās valstīm, viņi ir daudz aktīvāki šajās procesos un kultūras procesos. Tā cilvēki vidējais iedzīvoties Eiropā, viņš orientējas kaut kādā ļoti šaurā jogā. Viņš vienkārši skatās hokeju, viņš atnāk mājā hokejas nav labs. Mēs futbolis neskatīšos. Mēs fanojam par hokeju, mēs fanojam par futbolu, mēs par Eiroviziju, mēs par latviešiem padod tabu, mēs uzreiz pārdzīvojam. Nu, mēs esam emocionāli. Tas ir vienkārši tādas iezīmes, man liekas, ir. Jā, es tur neesmu izdomājis pats vienkārši tas. Jā, es zinu, par to daudz raksta. Man nav nekāda statistika, lai, piemēram, es varētu pateikt, ka, piemēram, viņi pirktu biļetes kaut kādās krāsās pēc orientācijas seksuālas. Un es teiktu, zaļās biļetes bija pārdotas tik, un zilās bija tik, un biseksuāļi bija tik procenti, un tie bija tādi. Nu, nav jau tādas statistikas, bet tas tā tiek uz to tendēts. Nu, varbūt arī tās... Pārdot vieglāk ir gejs un lesbietis šodien? Tas vispārībā ir kaut kāds, es nu pat skatījos Vīnas operā izrādu, kur pamatot izsvilpa, bet piemēram, tā izrādē nebija nekas, bet tur bija apmēram 3 sekundes skats, kur 3 Ķīnas gudrie nenovēlkot biks, it kā nodarbojas ar seks, bet tur tik ātri pat neko nevar izdīt, bet tik imitēt kustību. Un man pilnīgi kādreiz liekas, skatoties šos procesus, ka mēs mēģinam apzināt, iedot nodevu visiem. Nu, ja nu atnāk tādu orientētu, lai viņi nejustos abižot, lai tur kaut kas arī priekš viņiem ir. Nu, tā ir varbūt tāds marketinga trik. Arī esot tā, ka atlaulā. Laulā un tā atlaulā, jo viņi arī negrib klientu tur pazaudēt. Atlaulā? Atlaulā, jā. Es arī to nebiju dzirdējis, ka var atlaulāt. Mm-hmm. Un tā kā, bet es domāju, ka es arī piekrītu pilnīgi viedoklim, ka nav vajadzīgs. Nu, tiešām, tas ir tas moments, kad tā ir tā diena, ka mums ir jāaiziet, un tā nav diena, kurā mēs no rīta cepjam pankūks, un tā pa vidu aizvedam bērnus uz bērndāžas, kas sadzimuši pirms laulības periodā. bet tomēr, ka mēs tā kā visi tomēr ir svētki. Kad es precējos, man arī tieši tāpat, kā kolēģis saka, vecāki teica, nu, kā tu gribi tās kāzes darīt? Un mēs gribējām ar sievu doties kāzes ceļojumā.
Un to nebija mums nekāds, mēs beidzam zīmesraksts, pēc tam mēs gribējās nokļūt skolā, kurā mēs... Mēs taču neapvainojas. Neviens neapvainojas, un tas ir tikai cilvēki iedomājas, ka kāds apvainosies. Bet par to reģistrēšanu, tas ir atkal atbildības jautājums. Šodien jaunieši baidās uzņemties atbildību. No vienas puses tas ir audzināšanas trūkums, bet no otras puses arī situācija, un mēs esam vecākā paaudze par to atbildīgi, jo viņi aug valstī, kurā nav garants, kurā nav drošības, un tas viņus izveido par mazatbildīgiem cilvēkiem, un līdz to viņš nevar tā kā izlemt, es tev bildinu, es tev zaksu, jo te liekas, tomēr vairāk kaut kāda man būs atbildība, un ir atbildība, un ģimenes veidošana tā ir atbildība tomēr, nu tev jābūt. Mm-hmm. Tomēr vīrieti, man ļoti patīk, tomēr valodā es klausos, kā skan šīs lietas, vai vācu, vai krievu, vai tā, piemēram, krieviem ļoti precīzi tas ir pateikts. Aiz vīra viņi iet, un sievietes precās. Tu tas vārds jau ir pateikt zā mūžam. Mm. Ja? Tātad tu ej aiz vīru, un viņš uzņemās atbildību, un tev ir citas funkcijas. Tas ir semantikā. Tik šeit es saskatu tādu mazliet populismu un mazliet savus darbības, nu tā, lai apliecinātu, ka es kaut ko daru. Jo, godīgi jums teikšu tā, mēs nevaram paredzēt, mēs pārāk daudz gribam reglamentēt visu. Mēs jau tā esam visu reglamentējuši. Un no juridiskā viedokļa jau kolēģis stāst, ka es rīkoju pasākumu, es uzņemos pilnīgu atbildību. Ieskatoties par to, ja tur piem sāks ugunsgrēks un nav bijis iespēja evakuoties un tādā. Bet visas šīs telpas, visi šie laukumi, visas tiek saskaņotas. Mums ir ugunsdzēsīs pārvalde, mums ir tādas pārvalde, mums ir sanepidstacijas, mums ir visi saskaņo, visi taču uzņemās atbildību. Principā, ja es rīkoju kaut vai Latvijas Nacionālā operā vai mešparkā pasākumu, un tur ir zināmas lietas, kas funkcionē, man kā organizatoram nav jāuzņemas atbildību, jo ir saskaņots, ka tur ir rezervsijas, ir plāni, ir dzēšami aparāti, bet pēc mūsu likumdošanas es atbildēšu par to, ka operā dzēšanam aparāti būs veci. Un viņi nestrādās, jo es rīkoju šo pasākumu, saprotiet? Tā tiešām ir. Tas tā reāli iznāk, jo pēc likuma. Un otrkārt, ko mēs varam paredzēt visus gadījumus aprakstīt? Mēs par, ka dziesmas vai tas ir īpašs gadījums. Tagad mēs teiksim, cik uz cilvēki jāizdala ūdens, lai es rīkotu pasākumu bērniem. Bet varbūt es skolas eglītu, nu ir ziema, un neviens vispār nedzers. Nu, bet man tas ūdens būs jāpērk. Nu, kur mēs aiziesim? Tas ir tāda, nu, vēlēšanās, te atkal par to atbildību. Atbildību neuzņemās neviens. Tas ir morāls jautājums, tas ir ierēģiņa jautājums. Mums taču neviens valstī neuzņemas atbildību. Vai kāds no šiem cilvēkiem, kas organizē... Atminamies, ministre atcēla gājienu. Nu, viņa atcēla gājienu, viņa atkāpās no amata. Labi, viņai nevajadzēja atkāpties no amata. Agra Bērziņa bija atbildīgā par dziesmas svētkiem. Viņa atkāpās no amata. Mums arī vispār interesanti, kaut kas, ja notiek kā tāls traģēdija, tad pēkšņi ministrs atkāpjas. Bet principā ministrs nevar pa visu atbildēt. Ir jāatkāpjas tam, kas par to atbild.